Mīļie draugi, priecājos tiešām visus redzēt. Un šajā vakarā es vēlētos apstāties pie tādas pirmā brīdī varbūt daudziem no jums abstraktas tēmas, bet es mēģināšu viņu aizvest līdz arī kādām praktiskākām lietām. Proti tempļa simbolika Jēzus nāves un augšām celšanās stāstos. Un atļaujiet man iesākt ar dažām piebildēm, kāpēc šāda tēma. Tā man atbilde ir gauži vienkārša, proti, ka jaunās derības stāsti, tai skaitā stāsti par Jēzu, ļoti bieži mums tiek tādā veidā stāstīti, ka tie kļūst par komentāru vai skaidrojumu par noteiktiem vecās derības stāstiem un notikumiem. Diemžēl mēs veco derību pazīstam diezgan maz un neesam dzīvojuši tās pasaulē. Līdz ar to mūsdienu Bībeles lasītājam, arī jaunās derības lasītājam, tas bieži vien ir ļoti sarežģīti, jo viņš lasa stāstus, kurus tā pa īstam tu vari saprast tikai tad, ja tu zini, no kurienes tie aug un kas ir tas pamats, no kurienes tie tiek ņemti. Ebreju teoloģijā tam ir tāds speciāls jēdziens pats, to sauc par midrašu vai midrāšu. Un midrašu, tas nozīmē, ka tu ņem kādu visiem zināmu senu stāstu un to izstāsti vēlreiz. Vai pareizāk sakot, tu stāsti it kā jaunu, it kā pavisam citu stāstu, bet tad, kad klausītājs to dzird vai lasa, viņš viennozīmīgi saprot, ka tu runā par kaut ko viņam jau pazīstam. Un tas iemesls, kādēļ viņi darīja šādi, ir, ka tas palīdz mums saprast gan to iepriekšējo stāstu, gan nākamo, un tieši šajā saspēlē, starp šiem dažādajiem stāstiem, mēs kaut ko jaunu ieraugam. Un lai jūs tas nebūtu tik abstrakt, es jums došu divus piemērus. Pirmkārt, pašā vecajā derībā ļoti bieži šāda metoda tiek izmantot. Viens ļoti spilgts piemērs būtu, ka sākumā mēs, piemēram, pirmajā Mozes grāmatā lasam par to, kā Dievs aicina cilvēku vārdā Abrahāms, vai ne, dodies prom no savas tēvu zemes pret apsolīto zemi, kuru es tev rādīšu un došu taviem pēcnācējiem. Un mēs redzam, Abrahāms dodās kādā ceļā no iepriekšējās dzīves pretī kaut kam pilnīgi jaunam un nezināmam. Tad mēs pāršķiram otro Mozes grāmatu, un tur mēs pēkšņi lasam par stāstu, kā Ēģiptieši zemē dzīvo izrēlieši, tātad Izraels atrodas Ēģiptes verdzībā, un kā Dievs sūta cilvēku vārdā Mozus, lai tas tautu izvestu no šīs Ēģiptes verdzības un aizvestu uz apsolīto zemi. Un atkal tas ir milzīgs stāsts, un mēs lasam šo stāstu par Mozu, bet mēs zinām, ka kaut kādā ziņā tas vienreiz jau ir noticis, un vienreiz tas stāsts jau ir bijis saistīts ar Abrahāmu. Un vēl pēc kāda laika tas tiek izstāstīts vēlreiz, tad, kad, piemēram, Ezras vai Nehemijas grāmatās mēs lasam par to, kā tauta atgriežas no Bābeles trimdas, vai ne, kā mēs atgriežamies atpakaļ Jeruzalemē, un visiem ir zināmi šie iepriekšējie stāsti, kas palīdz saprast, kā Dievs nemitīgi savu tautu pestī un kā viņš viņu veido. Vai, ja jūs gribat vienu midrāšu piemēru no mums, tuvākiem laikiem, tad es sacītu, mēs visi zinām, piemēram, eposu Lāčplēsis, kas savā laikā tika radīts, vai ne? Un tur viens no galvenajiem personāžiem, protams, bija ļaunais vācu melnais bruņinieks ar krustu kaklā. Un tad vienmēr atceraties, kas runa ir par tiem briesmīgajiem luterāņu mācītājiem, kuri jaunlatviešu laikā mēdz sacīt, ka mēs esam daļa no vācu un Eiropas kultūras, vai ne? Un tas melnais bruņinieks mēģina krustnes, tur mēģina mūsu latvisko garu iznīcināt. Un, piemēram, atmodas laikā ļoti populārs darbs Māras Zālītes sarakstītā rokopera Lāčplēsis. Un tad, kad jūs klausaties šo viņas darbu, tad jūs redzat, jā, tur ir ļoti daudz elementi no epos Lāčplēsis, bet tur ir ļoti daudz jaunas lietas, tur ir ļoti daudz jaunas interpretācijas, un pēkšņi tu labāk saproti Kangara tēlu eposā Lāčplēsis, un vienlaikus tu ļoti spilgti ieraugi to Kangaru tagadnē, ja? Un es domāju, vēl pēc gadiem varētu atkal uzrakstīt jaunu versiju par Lāčplēsi, vēlreiz pārstāstīt šo stāstu, atkal tā, ka mēs viņu saprotam aizvien mūsdienīgā veidā. Tas ir, kas bija midraša.
Un redziet, arī jaunā derība, nu mēs to varbūt tik spilgti nejūtām, ir veidota stāstot tātad notikumus no Jēzus dzīves, bet rēķinoties ar to, ka klausītāji ļoti labi zinās šos vecās derības stāstus. Un uz tiem balstoties, mēs tā pa īstam varēsim pateikt, kas ir Jēzus, un mēs varēsim tā pa īstam arī saprast to vecās derības notikumu virkni. Un es iedošu jums vēl vienu piemēru, piedodiet, ka es tik ilgi pie tā kavējos, bet tas varēs jums palīdzēt saprast, kā tieši jaunajā derībā tas viss izskatās. Piemēram, viens ļoti spilgts piemērs ir Apustuļu darbu grāmatas otrā nodaļa, kur ir slavenais notikums aprakstīts, kas tā mums baznīcas gadā tūdaļ arī priekšā, proti vasarsvētku diena, mācekļi sapulcējušies vienkopas augšistabā, un jūs zinat šo stāstu, pēkšņi tur ir zemestrīce un pūš tā kā stiprs vējš un parādās ugunīgas mēles un nāk par mācekļiem un visi to piepildīt ar svēto garu un sāk runāt dažādās mēlēs. Un ja mēs neko nezinām par veco derību, mēs lasam šo stāstu vienkārši kā reportāžu. Nu, redziet, cik interesanti tā notika. Cilvēki bija sapulcējušies, tur pēkšņi kaut kādas ugunis, kaut kas tāds. Nu, kaut kas nesaprotams notiek. Rezultātā visi ir pilni svēto garu un vēl kaut kas nesaprotams notiek. Viņi sāk tagad runāt mēlēs un mēs brīnamies. Ne, bet nu, interesanti, nu, tā mēdz gadīties. Ja ne? Bet, ja mēs pazīstam vecās derības tekstus, mēs saprotam, ka tieši ir midraši. Un mēs uzreiz domājam, kas ir vasarsvētku diena. Mēs atceramies, vasarsvētku diena saskaņā ar jūdu kalendāru. Ir svētki, kuros tiek pieminēta bauslības došana. Tātad pēc iziešanas no Ēģiptes tauta ir atnākusi līdz Sīnai kalnam. Tur Mozus kāpj kalnā, saņem derības plāksnes, kuru akmenī iecirsti baušļi. Un atceraties pie tā kalna, tur cilvēki baidās tuvoties, jo tur ir uguns, un tur ir vējš, un tur ir dieva godība, tādā ļoti biedējošā veidā atklāta. Pēkšņi mēs saprotam, kāpēc tiek uzsvērta šīs detaļas, ka viņi ir augšistabā, ka viņi tātad ir pakāpušies šajā kalnā, ka tur ir šī zemestrīce, ka tur ir šī uguns, kas mums atgādina Sīnai kalnu notikumu, bet šoreiz viņiem netiek iedotas plāksnes ar likumiem, bet šoreiz tas gars tiek rakstīts viņu sirdī. Bēži mēs saprotam, te piepildās vecās derības pravietojumi par to, ka reiz Dievs savus likumus rakstīs nevis kaut kur ārpus mums, kaut kādās biezās grāmatās, bet viņš ļaus mums pazīt sevi no iekšpuses. Un tas ir, kas te notiek. Un plus pēc tam mēs lasam, ka tad, kad gars ir nācis pār viņiem, kad Dievs ir ierakstījis šos likumus viņu sirdīs, viņi pēkšņi sāk sarunāties tādā valodā, ka viņi viens otru saprot. Šī mēlēs runāšana slavenā. Un tad, protams, jebkuram vecās derības lasītājiem ir skaidrs, ka tas ir atsaucis uz stāstu par ko? Par Bābeles torni, kur tad, kad Dievs nolaidās, lai apskatītos, ko tad cilvēku bērni tur ceļ, viņš sajauca viņu valodas. Tagad gars ir nolaidies un ļauj mums vienam otru saprast. Līdz ar to es vienkārši to jums stāstu tāpēc, ka šie ir piemēri tam, kā jaunā derība ir pilna ar atsaucēm uz veco derību, un daudzas detaļas mums paslīd garām, kā vienkārši nu, tāda savu veida īpatnība, ja, kur mēs vienkārši domājam, nu nezinu, kāpēc tā notika, nezinu, kāpēc tas tiek piebilsts. Ja mēs nezinām, kāpēc un kādā veidā tas ir saistīts ar vecās derības notikumiem. Un līdz ar to lasīt Bībeli savā ziņā ir diezgan grūti, bet grūti tas ir tikai tad, ja tev nav bijis laika un iespējas tā pa īstam iepazīties ar to tēlu sistēmu, kurā viņi ir radīti. Jā, līdz ar to, mana galvenā tēze ir, draugi, ka ļoti daudzās niansēs un detaļās, kad jūs lasat stāstus par Jēzus dzīvi, par viņa sevišķi ciešanu ceļu, viņa nāvi pie krusta, arī viņa augšām celšanos, ja jūs gribat saprast, ko evaņģēlija autori ir pa īstam gribējuši mums pateikt, mums ir jāskatās vecās derības virzienā un jāmēģina saprast, kādi vecās derības simboli un stāsti šeit tiek izmantoti. Jo atceraties tap citu, ka pirmajiem kristiešiem vecā derība, kā mēs viņu saucam, nebija nekāda vecā derība. Tā viņiem bija viena vienīgā derība, kas viņiem bija, tie bija viņu svētie raksti. Un tas, ko viņi darīja, ir,
Viņi izmantoja šos rakstu notikumus, lai ar tiem izgaismotu Jēzus dzīvi un Jēzus dzīvi viņi stāstīja tā, lai tas mums paskaidrotu, kas tad īstenībā vecajā derībā ir noticis. Vai ne? Lūk, un viens no tādiem ļoti, ļoti bieži izmantotiem vecās derības simboliem ir tieši saistīts ar Jeruzālemes templu. Jeruzālemes templis, tā uzbūve un tajā notiekošais pirmajiem kristiešiem, un it īpaši tajā laikā, kad tapa evaņģēlī, tā viņiem bija absolūti pašsaprotama realitāte. Nu, tas ir tā kā, piemēram, mūsdienās mēs sacītu, nu, kurš no mums nezin, kas ir Doma baznīca, vai ne, šeit Rīgā. Nu, mēs visi kaut kādā mērā esam viņu redzējuši, vai ne. Taču tā problēma ir, ka Jeruzālemes templis, kurā notika ārkārtīgi būtiskas, svarīgas jūdu ticības norises, priekš mums ir tikpat kā pilnīgi nesaprotama un pilnīgi nezināma lieta. Mēs viņu neesam redzējuši, mēs praktiski neko nezinām par to, kā tas viss tur izskatījās un notika. Un līdz ar to daudzas smalkas brīnišķīgas nianses, kas jaunās derības tekstos ir ieliktas, lai mums iedotu garšu, lai mēs kaut ko saprastu, mums vienkārši paslīd garām. Kā kaut kāda tāda ļoti īpatnēja lieta, kur neskapēc tas ir piebilsts, nu vienkārši tas tā bija. Un kaut arī jums varētu likties, ka Jeruzālemes templis, Tā tad ir kaut kas pietiekami svarīgs, lai tas būtu labi izpētīts un labi aprakstīts un lai cilvēki tomēr mūsdienās būtu visu sapratuši, kā tas tur notika. Īstenībā es jums atklāšu noslēpumu, ka mūsdienās vēl arī vien teoloģiskajā literatūrā, profesionālajā, speciālajā literatūrā mēs esam spiesti konstatēt, ka par to, kā izskatījās Jeruzālemes templis un kas tajā notika, Mēs zinām ļoti, ļoti maz. Pārsteidzoši maz. Un tas ir saistīts ar to, ka, jūs saprotat, viena lieta ir kaut ko tur mēģināt arheoloģiski pētīt, bet arī to mēs īsti nevaram, tūlīt runāsim, kāpēc. Bet vēl jo vairāk mums ir grūti saprast, kā tas praktiski norisinājās. Tas ir tā kā, nu, piemēram, ja jūs nekad nebūtu bijuši kādas citas konfesijas dievkalpojumā, un tagad es mēģinātu jums izstāstīt, nu, kā tas viss notika. Man būtu ļoti gari jāstāst, ja, lai jūs tā pa īstam izjustu to. Bet savukārt, pirmā gadsimta kristieši un jūdi bija ļoti labi to redzējuši. Un tāpēc jaunajā derībā neviens par to nerunā, kas tur notika, bet vienkārši pieņem, ka mēs visu to zinām. Lūk, mēs to nezinām. Mums ir ļoti grūti atjaunot informāciju par to. Jo šis templis ir daudzreiz cietis, viņš ir ticis vismaz divreiz pilnībā nopostīts, pa vidu vairākas reizes tur ir bijušas visādas problēmas, viņš ir ticis tur apgānīts, ja tā drīkst teikt, un tā tālāk un tā joprojām pārbūvēts. Un līdz pat šim brīdim īstenībā mums ir diezgan miglains priekšstats par to, kā tas viss notika. Pie tam, vienkārši tā interesantuma pēc, lai jūs zinātu, ka, piemēram, tad, kad Jēzus dzīvo, un mēs lasam par viņu dzīvi, Jeruzālemes templis pašlaik tiek ļoti intensīvi pārbūvēts. Ķēniņš Herods Lielais ir nesen sācis vienus renovācijas darbus, kuri turpinās visas Jēzus dzīves laikā, un vēl pēc tam, kad viņš jau ir krustāsists, noslēdzās šie renovācijas darbi tikai ap 68. Gadu, un ironiskā un traģiskā kārtā, tātad burtiski tai pašā gadā, kad templis ir pabeigts, un īstenībā droši vien tas bija tas iemesls, notiek jūdu sacelšanās pret Romas varu. Es iedomājos, vai nekā ir kaut kādi cilvēki, kur uzskata, nu tagad templis ir, tagad Dievs ir ar mums, tagad mēs varam pret tiem romiešiem iecīnīties, protams, romieši viņus uzvar. Un 70. Gadā, tātad gadu vai divus pēc tam, kad ir pabeigta tempļa konstruēšana un celšana, tas templis tiek nolīdzināts līdz ar zemi. Un 2000 gadus kopš tā laika mēs viņu neesam redzējuši, un mēs vēlreiz teikšu, nezinām, kā viņš darbojās. Mums nav pat īsts priekšstats par to, kādā veidā tas notiek un kā viņš izskatījās. Un ja jūs man neticat, tad es jums došu vienu argumentu, proti, jūs zināt, ka šobrīd tempļa kalnā atrodas kas? Mošei. Tur darbojas arābi. Un ja jūs domājat, ka Izraela
nevarētu to kalnu paņemt sev, ja viņi ļoti gribētu, tad jūs, protams, kļūdaties. Jo viņi paņēma visu Jeruzalemi un viņi būtu varējuši paņemt arī šo kalnu. Bet viņi to nedarīja. Tāpēc, ka ortodoksi domājoši un ticoši ebreji neiet šajā tempļa kalnā. Viņi uzskata, ka tur nedrīkst iet. Mēs zinām, kāpēc. Tāpēc, ka mēs nezinām, kāds tas templis īstenībā izskatījās un kur viņš īstenībā bija. Un līdz ar to mēs varam nejauši, piemēram, nostāties vissvētākajā vietā, ja uz tā akmens, kur tur bija vissvētākā vieta, un mēs tagad apgānīsim šo templi, un vispār sāksies milzīgas problēmas, lai tie arābi tur staigā, jo mēs negribam sevi, kā saka, grēkā ievest. Un tas ir arī iemesls, kādēļ tajā kalnā netiek veikti īpaši arheoloģiski, viņš gan ir izrakts, tur apakšā ir vēl lielāka mošē nekā augšā, bet... Tur netiek veikti arī arheoloģiski izrakumi, tāpēc, ka tā ir svēta lieta. Mēs tik maz par to zinām, ka mēs īstenībā tur neejam. Jūs gribētu kaut ko jautāt? Kā jūs jautājumu? Beigās būs labāk. Tas būtu ļoti labi. Paldies. Nu, lūk, un tā tad, ko es ar to gribu visu sacīt? Es neiedziļināšos visā šajā Jeruzalemes tempļa ilgajā, pretrunīgajā vēsturē, Skaidrs ir tas, ka tas ir apvīts ar leģendām, ļoti spēcīgām emocijām, kā es nu pat to ilustrēju. Bet ko tad mums būtu jāzina un ko es gribētu likt jums pie sirds? Tātad pirmo templi, dieva namu, kunga namu, saskaņā ar vecās derības tekstiem uzcēla leģendārais ķēniņš Salamans, gudrības etalons un iemiesojums. Un es gribu jums teikt, ka tikai un vienīgi šis sākotnējais Salamana celtais templis, daudzu jūdu izpratnē, arī Jēzus laikā, bija tas īstais, pareizais, perfektais templis. Viņš bija tāds, kādam viņam bija jābūt, tur bija iekšā visi vajadzīgi elementi, ieskaitot derību šķirstu, Mozus gatavoto varu čūsku un tā tālāk. Nu, visus tos lietas, kas viņam tur bija tajā iziešanas no Ēģiptes laikā sakrātas, tur viss tas atradās savās vietās. Bet, kā jūs zināt, kas esat lasījuši veco derību, tātad Salamana templis tiek izpostīts. Un tauta tiek aizvest Bābeles trimdā. Un tad, kad vēlāk Ezra un Nehemija atjauno šo templi, un tas ir tas pats templis, kas darbojās Jēzus laikā, tikai Herods lūk bija viņi nolēmis uzfrišināt, tāpēc, ka viņš gribēja būt labs pret savu tautu, un izpelnīties, kā saka, atzinību. Šis templis daudziem ebrejiem tobrīd likās kā tāds, nu, kā lai jums pasaka, daudzajādā ziņā kā tāda karikatūra, kā tāda butaforija attiecībā par to, kas ir bijis tas īstais templis. Tas ir, man liek, man vienmēr gribas to salīdzināt ar kaut ko taustām, ja tas tāpat tās, kā jūs ejiet, teiksim, uz Rācnam, ne, bet uz Rāc laukumu, ja, un tur ir Melngalvju nams. Un jums nav kādreiz tāds jocīgs sajūta, ka vai tas ir tas, vai tas nav tas. Ja, nu, it kā tā kā, nu, mēģināts uzcelt to veco, bet, nu, tik ļoti acīmredzams, ka tas nav vecs. Tie ķieģeļi ir tādi, nu, baigi tādi moderni, ja. Un tu saproti, nu, nevar saprast, mēs tā kā esam kaut ko veco uzcēluši, bet, ne, nu, īstenībā tas ir jauns. Bet, ja tas ir jauns, nu, tad varbūt vajadzēja jaunu celt, vai ne, nu, nu, tu nevar teikt, tas ir tas Melngalvju nams, ja, nu, labi. Bet, vēl trakāk, tātad, ja par Melngalvju namu mēs varētu dažādi domāt, tad par šo Jeruzalemes templi vai Heroda templi, kā ar tādu ļoti lielu nicinājumu tālaik cilvēku mēdz to saukt, par to valdīja uzskats, ka tas ir ne tikai tā, nu, karikatūra un tukšs konfekšu papīrītes, bet ka īstenībā tā ir tāda zaimošana par Dievu, nu, iedomājies, vai neteiksim, nu, tu tā uzcel kaut ko, kas izskatās tā kā Salamana templis, bet tas jau nav. Kāpēc? Tāpēc, ka tika izpostīts ne tikai Salamana templis, un neviens nav droši, vai Ezra viņu atjaunoja tieši tā kā vajag. Bet, kā jau teicu, tur tika pa vidam pazaudēti visi tie artefakti, visi tie svētie priekšmeti, tā skaitā derības šķirsts un viss pārējais, kam vajadzēja tajā templī atrasties. Un, lai jūs saprastu ideju, piemēram, Salamana templī vissvētākajā vietā, kas ir tāds četstūrains kups, pilnīgi kvadrātīga telpa visos virzienos. Tajā atradās tātad vēlreiz derības šķirsts ar visiem ķerubiem. Tur atradās varu čūska,
Tur atradās Ārona zizlis, tur atradās podi ar mannu, tur atradās viss tas, kas bija derības šķirstā iekšā, akmens plāksnes, vēl šis tas. Un tas viss kaut kas bija. Vai ne? Tad lūk, piemēram, Ezras templī un Heroda templī. Tā bija pilnīgi tukša telpa. Un nav šķirsts pazaudēts, vai ne? Pa kariem viņš ir, nav viņa. Nu ko? Turam tukšu telpu. Un jūs varat iedomāties, kā tas ir, vai ne? Ka tu tā kā, nu, tu apzinies, ka ir templis, bet telpa tu tukša. Un dažiem ebrejiem tas bija tik izaicinoši, ka viņi teica, ārprāts, tu līdz Dievs mūs iznīcinās par šito lietu, ka mēs šitā māžojamies, ja nav, tad nav. Bet viņi teica, Dievs mūs tu līdz iznīcinās, mums jābēg prom, un viņi devās prom no Jeruzālemes un nodibināja veselu kopienu, ko mēs saucam pazīstam zem vārdu esēņi. Tātad nāves jūras tūmā, tāda speciāla kopiena, ko viņi teica, nu mēs tagad gaidām, mani, ka Dievs tūlīt būs diktiniknis uz mums, tad mēs te tagad norobežojamies no tā visa, vai ne, un mēs mēģinām kaut kā savu īsto patieso dievbību kopīt. Tas, lai jums paskaidro dažus jaunās derības tekstus, kur jūs nevarat saprast, vai ne, to attieksmi pret templu, ka no vienas puses tas ir kunga nams, un no otras puses viņš tiek ļoti kritizēts. Piemēram, ir tā evaņģēlī epizode, kur Jēzus dodās uz templi un pa vidu viņš atceraties, viņš ierauga ko? Vīģes koku. Un viņš pieiet klāt, viņš meklē vīģes, viņš meklē kaut ko, ko varētu ēst. Un viņš šķirsta, un viņš atrod tikai lapas vien. Un tad viņš saka, lai ne mūžam vairs neaug uz tevis vīģes. Un beigās tas koks vienkārši nokalst. Un tad visi kristieši saraujās, viņi domāja, ārpēc Jēzus nolādēja nabaga kociņu un tā. Lai gan viņš viņu nenolādēja, viņš vienkārši izmantoja to kā ilustrāciju. Ka lapas ir, tā ārējā čaula ir, tas konfekšs papīrītis ir brīnišķīgs. Herods viņu pucē pašlaik. Tikai satura nav. Tā telpa tukša. Tā būtība ir kaut kur izslīdējis mums caur pirkstēm. Nu jā, nu tā tad. Dažas lietas es gribu vēl pacietieties, es mēģinu to ievadu jums iedot, tāpēc, ka tā ir tā informācija, kura tad, kad saslēdzas kopā, tikai pašās beigās viņa kļūst pa īstam interesanta, jo viņa palīdz mums atvērt jaunās darības tekstus. Ko mēs zinām par šo templi, par viņu uzbūvi? Es jau sacīju, daudzas nianses mums pilnīgi nav zināmas, bet dažas lietas mēs zinām, jo viņas ir aprakstītas vecās darības tekstos. Un ir vērts viņus pārdomāt, jo tajā tempļa simbolikā ir kaut kas ļoti, manuprāt, dziļš un interesants. Proti, mums jāzina tas, ka Jeruzalemes templis tika veidots kā tāds svētuma trauks, nu tā es mēģinātu viņu raksturot, kā tāds trauks vai objekts, kura mērķis ir noturēt, saglabāt un padarīt mums pieejamu. Svētumu, kunga godību, kunga klātbūtni. Tas bija, kas bija centrā. Tas bija, kas bija viņa uzdevums. Un tāpēc tieši šie te vecās derības pravietojumi, kas jaunajā derībā tiek mazliet tā kā kritizēti, vai ne, ka pravieši tur arī saka, vai ne, ka ļaudiem ir tā sajūta, piemēram, tāda, ka ja templis mums ir, ja, tad Dievs ir ar mums, reku viņš mums ir. Mēs zinām, ka viņš tur tai templī ir. Tas ir viņa funkcija, tempļa funkcija. Dot mums pieeju pie tā, kas citādi ir neredzams. Un vecās derības izpratnē svētums ir saistīts ar nošķirtību un atšķirīgumu. Svēts ir tas, kas ir savādāks, neparasts, īpašs. Ja mēs sakam, Dievs ir svēts, tad ar to mēs pasakam, ka viņš ir savādāks nekā visu pārējā parastā radītā viņa veidotā pasaule. Un līdz ar to templim bija divi, viņam bija tāds paradoksāls uzdevums, vai ne? Viņam jābūt šeit, viņam jābūt daļai no šīs pasaules, un vienlaikus nemitīgi jāliecina par kaut ko, kas ir atšķirīgs no šīs pasaules, kas ir savādāks, kas ir citādāks, kas ir īpašs, kas ir unikāls. Un tas tika panākts tādā veidā, ka templis tika celts kā tādi nemitīgi loki, kā tādas, nu, tādas, ja mēs viņus tā absolūti schematiski zīmē, tad varētu teikt, vidū ir šī kunga godība, tātad, nu, tā tīrā svētuma prezence, un tad apkārt ir tādi aplīši, ja, tādi dažādi loki,
kur tas svētums tā kā samazinās. Nu, tas tā kā krāsnes vidū, ja, ir tā kurtuve, kur tur ir tā uguns, un tad tā krāsnes pamazām palīdz mums to uguni savaldīt, lai tā uguns būtu mūsu telpā, bet vienlaiks, lai viņi nesadedzinātu mūs. Vai ne? Tas bija kā tika celta tempļa ēka. Vairāku pagalmu, vairāku tādu slāņu sistēmu, kur centrā ir šī dieva godības telpa, vissvētākā vieta, un tai apkārt vairākos lokos sakārtot veselu pasauli. Un to, ko jums būtu vērts zināt, ir, ka šim templim bija tātad vairāki pagalmi. Pats templis sastāvēja tikai no divām lietām, no šīs vissvētākās telpas, vēlreiz teikšu kups, precīzi kups ar zeltu izšūts, dievu mājvieta. Un tad pati tempļa ēka, nu tāds garanāks taisnstūris, ja tā var teikt, kas bija pats templis. Bet tad viņam apkārt bija pagalmi. Vairāki pagalmi ar sētām, ar sienām atdalīti pagalmi. Kur ārējais, pats ārējais, lielākais perimetrs bija tā saucamais tautu vai pagānu pagalms. Tad dziļāk iekšā ir saucamais iekšpagalms, kur tā tad atradās dedzināmo upuru altāris. Tas ir ļoti svarīgi. Dedzināmie upuri netika pienesti templī, bet viņa iekšpagalmā, pagalmā, tas altāris stāv. Un tad ir pats templis un pašā templī iekšā vissvētākā vieta. Ja? Un šie loki tika iezīmēti ne tikai no fiziski ar šīm sienām, bet arī tā sociāli un reliģiski, tā var teikt. Šajā ārējā pagalmā tā tad drīkstēja uzturēties jebkurš cilvēks. Tāpēc to sauc par tautu pagalmu, vai ne? Tātad jebkurš cilvēks, kas gribētu pielūgt kungu, varēja nākt šajā ārējā pagalmā. Vīrietis vai sieviete arī nejūts, būtībā jebkurš cilvēks. Iekšpagalms, kur atradās šis te altārs, dedzināmā upura altārs, tur drīkstēja uzturēties tātad tikai jau jūdu ticīgie. Pašā templī drīkstēja ietiekšā tikai priesteri. Un savukārt vissvētākajā vietā tikai augstais priesteris, tātad īpašs amats, īpašs tituls, un pie tam arī tur viņš nedrīkst iet kurā katrā brīdī, bet tikai īpašās reizēs, konkrēti, patiesībā vienu reizi gadā, tātad īpašos svētkos, par kuriem mēs arī tūdaļ runāsim. Kāpēc es to jums stāstu? Tāpēc, ka, piemēram, ja jūs lasat jaunajā derībā par to, kā Jēzus ienāk Jeruzālimas templī, un tur atrod balož pārdevējs un naudas mijējs un vēršus un visādas lopiņas, tad jums nevajag domāt, ka tie ebreji bija traki, tāda nozīmē, ka viņi savā templī turēja lopus. Uzminiet, kur viņi atradās. Kurā no šiem pagalmiem? Nu, protams, ka viņi atradās ārējā pagalmā. Viņi atradās tajā pagalmā, kur visi drīkst uzturēties, visādi. Un no tāda viedokļa, vai ne, nu kāda tur starpība, nejūts vai lops, nu tad jau principā jau tur tā robeža ir tāda ļoti izplūdusi, vai ne. Līdz ar to mēs varam ļoti ērti izmantot šo ārējo pagalmu kā tirgus vietu, lai viens normāls cilvēks ieradies no tāluma un vēlēdamies pienest Dievam patīkam upuri, varētu turpat uz vietas iegādāties visus vajadzīgos dzīvniekus, pie tam samainīt naudu, jo tā bija arī tāda ļoti interesanta metoda, kas sacīja, ka tu templī drīkst ziedot tikai šekļos, tāpēc, ka uz romiešu naudas visu bija imperātora attēls un rakstīts, ka viņš ir Dieva dēls, tā ir zaimojoša nauda, tādu templī nestiekšā nevar, līdz ar to ļoti interesanti, ja tu atnāc ar savu romiešu naudu, tev samaini par šekļiem, tos atdod templī, pēc tam viņas iznes ārā, akal maini pret romiešu naudu, nu tur darbojās mehānisms. Bet tas interesantākais ir tas, ka Jēzus ieiet tur iekšā un viņš saprot to, ko mēs varbūt nesaprotam. Kāpēc viņš tur satina to pātagu, ne jau pātagu viņš cilvēkiem sit, bet tas ir vienkārši, lai tos lopiņus izdzītu laukā. Kāpēc viņš to dara ir? Ka šis ārējais pagalms, kas bija domāts cilvēkiem, kuri ir vēl tikai ceļā, ja tā drīkst teikt, uz to, lai viņi kļūtu par šiem jūdu ticības īstenajiem pārstāvjiem, tātad cilvēki, kuri vienkārši ir sanākuši, tātad ne jūdu tautas. Mēs esam veiksmīgi šo vietu, kas ir paredzēta viņiem, aizpildījuši ar savām šeftēm. Un jūs saprotat, tas nav tikai merkantīli, nu tādā nozīmē, ka Jēzus dusmojās, ka baznīcā ir grāmatgalds, nu kā tā var.
Bet viņš dusmojās par to, ka tādā veidā mēs netiešā veidā esam atstūmuši no šīs ticības un no kalpošanas templī visus tos, kas nav mūsējie. Ja? Un atkal iedziet, ja mēs vienkārši lasam šos notikumus, mēs nesaprotam, kas viņu tā sadusmo. Nu, kas tur īstenībā ir? Ne? Nu, protams, nu, šausmas templī turēt tur dzīvniekus. Ja? Varbūt tas viņu satriec. Dievam nepatīk lopiņi. Bet nevis Dievam nepatīk lopiņi, bet Dievam ļoti nepatīk, ka mēs smalkos veidos viens otru atstumjam. Vai ne? Ka mēs sakam, Dievnams ir atvērts visiem, ja? Tikai, nu, redzēt, nu, te ir tā jūsu vieta, mēs tur ielikām galdu vēl, nu, ko var darīt? Nu, mēģinais tā galda nostāties, var jau būt, ka tev tur kāda vietiņa vēl atrodas, ja? Tas ir, kas Jēzus, piemēram, satricina. Bet tā tad, mīļie draugi, ārējais pagalms, Jēzus saka, mans tēva nams ir lūkšana nams, ļaujiet, attīriet, neļaujiet tur neko citu darīt, tas ir domāts lūkšanai, tas ir domāts cilvēkiem, Jēzus to attīr. Bet ja mēs ejam tālāk, tā, tad tur ir šis te iekšpagalms, kur atrodas upurēšanas altārs un vēlreiz sacīšu. Kaut arī jaunajā un vecajā derībā tiek ik pa brīdim sacīts, nu, ka templī tiek upurēti dzīvnieki, jums ir jāatcerās, ka Jeruzālēmas templī neviens un nekad netika nogalināts pašā templī. Tas bija šis pie tempļa uzceltais dedzināmais altārs, un tam blakus milzīga, kā viņi to sauca, vara jūra, tātad respektīvi tāda milzīga baļa, tā kā tāda, nu, nezinu, vanna, bet nu, milzīga vanna, basēns, teiksim tā, ar ūdeni. Un tur tad viņi varēja iegremdēties, un savukārt tas dedzināmais upurs, tur ūdens uguns, tur milzīga interesanta simbolika, un tad tu esi gatavs iet iekšā templi, cevišķi, ja runa ir par priesteri. Bet pašā templī, nu cik mēs to varam saprast, valdīja visnotaļ klusa, mierīga noskaņa. Tur atrodas tikai un vienīgi septiņi žuburainie svečturi, kas apzīmē septiņas dieva garus, vai septiņas šīs gara īpašības. Un šī iekšējā tempļa vidū atradās viens vienīgs ļoti svarīgs objekts, tas bija saucamais kvēpināmais altārs. Uz tā tika tikai un vienīgi vīraks dedzināts, un tātad dūmi ceļās. Un šie dūmi, vīraka dūmi, arī vēlāk kristīgajā baznīcā apzīmē mūsu lūkšanas. Ja jūs redzat, ka vīraks tiek lietots, tā doma ir, ka mūsu lūkšanas paceļās pretī debesīm. Un tur tas svarīgais bija, ka tas vīraks tiek īpašā veidā sagatavots, jo visi atcerās atkal midraši, visi atcerās vecās derības stāstu, kā piemēram pēc tam, kad Noas plūdi ir beigušies, Noas uzceļ altāri un upurē uz tā, un kungs smaržo patīkamo smaržu, un viņš saka, es nekad vairs neiznīcināšu pasauli. Tā doma bija tāda, ka tas vīraks simbolizē mūsu lūkšanas, un nemitīgi šīs lūkšanas ir jāuztur tīras. Tas bija tāds sirds simbols. Tas bija tā kā visas mūsu ticības sirds, šis te kvēpināmais altārs. Un tad šī kvēpināma altāra priekšā jūs tā mēģināt iedomāties, ja, ka jūs esat iegājuši templī, tur ir liela telpa, klusa, bez logiem īpašiem, tāda tikai tie tā svecis, to apgaismo, vidū ir šis te vīraks, vīraka altārs. Tad aiz tā atradās slavenais tempļa priekškars, par ko mēs lasam jaunajā derībā arī. Un par to mēs zinām vien to, ka tas bija bies no tādam pamatīgam tepiķim līdzīgs veidojums, audums. Nu, tepiķis nav audums, bet nu, tas bija tepiķis. Un kā jau tas austrumu pasaulē mēdz būt, ļoti rūpīgi izgatavots, izgraznots ar dažādiem rakstiem un izšuvumiem, par ko tiek sacīts, ka tur bija gan augu, gan dzīvnieku attēli. Bet tātad šis te lielais tepiķis, aizsedz šo templi lielo daļu no šīs te, viņu aizsedz un atdala no šīs te četskantīgās zeltā izveidotās telpas, vietas, kur mājo kungs. Un kā jau sacīju šajā vissvētākajā vietā, tātad tur pašā templi dziļumā, Salamana tempļa aprakstos mēs lasam tur atradās šis te derības šķirsts. Un par to jums arī būtu vērts tikai tik daudz zināt. Neviens nezin, kā viņš izskatās tā līdz galam. Ja jūs esat redzējuši bildītes, tad aizmirstiet par to. Bet
Tā pamatideja tomēr mums ir zināma, ka tā bija tā kā tāda, nu, ja es stādāties priekšā kaste, ja, tāds kaste ar nesamajiem, kārtis ieliktas, tāpēc, ka viņš tika nests. Un uz šīs kastes vienā un otrā pusē mēs lasam atradās eņģeļi, nu, izveidots eņģeļu figūras ar spārniem, kuri tā tad ar saviem spārniem sedz šo vāku, nu, tagad es jums stāstu apmēram tik daudz, cik mēs zinām, sedz šo vāku un skatās virsū uz to derības šķirst vāku. Vai varētu teikt, skatās tam cauri uz tām derības plāksnēm, kas tur stāv. Tā kā visu laiku ir modrībā, ja tas kvēpināmais altārs simbolizē mūsu lūkšanas un visu laiku jautājums, vai tās lūkšanas ir tīras un vai viņas turpina pacelties pret debesīm, tad savukārt tie eņģeļi visu laiku vēro, vai mēs tos baušļus turam, vai ne, vai mūsu apņēmība ir īsta, vai mūsu derība nav lausta. Un tas, ko jūs varbūt mazāk zinat, ir, ka ja jūs viņu vizualizējat, tātad iedomājieties taisnstūris un virs tā šie eņģeļi abās pusēs, tad tas, kas jums ir jāzina, ir, ka tas vienlaikus bija arī krēsls. Krēsls ar atzveltnēm. Krēsls ar atzveltnēm. Ja, ko tie eņģeļi tā kā veido šī simboliskās atzveltnes, un tur ir šī platforma, un ir tā, ka tas ir tā kā tronis. Un tāpēc viņš arī nesams. Un tā, ka to derību šķirstu nesa, ja tur visos izrēliešu kara gājienos pa priekšu, tā doma bija tāda, ka nes to troni, to kunga žēlistības un kunga klātbūtnes troni, uz kura viņš sēž. Nu, viņi nevar ar acīm redzēt, vai var redzēt kādu mākoni, varbūt, nezinu. Bet viņi nevar redzēt, bet viņš tur ir. Un tas valdnieks, tas mūsu īstais ķēniņš iet pa priekšu. Un tāpēc, kamēr tas šķirs tika nests, tamēr vienmēr Dievs bija klāt ar savu tautu un garantēja tai, ja tā var teikt, uzvēru. Līdz ar to jautājums jums, ko nozīmē šī vissvētākā vieta un ko apzīmē tas tukšais sēdeklis, šis te derības šķirsts ar eņģeļiem. Un mēs tā tad jau pieminējām, ka tā doma ir, ka tā ir vieta, kur mūsu acīm neredzams, mājo savas tautas vidū pats kungs. Un ja jūs tā mazliet padomājat, un šeit beidzot es jau sāku nākt pie kaut kā ļoti, kas mūs saved kopā ar Jēzu, ja jūs tā mazliet padomājat, tad jūs saprotat, ka šis priekškars, interesanti, nevis betona siena vai akmens siena, bet tāds mīksts, priekšmīksts, tāds dabisks veidojums, nodala ne tikai divas tempļa daļas, bet jūdu simbolikā tas nodalīja divas realitātes daļas. Pasauli, kurā dzīvojam mēs, šai pus priekškara, un to pasauli, kurā mājo Dievs, kas ir viņa puses priekškari. Un tas priekškars ir ciku caku darināts ar šiem te augu un zvēru, tātad dabas, dzīvās dabas, Dieva radītās pasaules attēliem un simboliem. Jūs saprotat, cik interesants šis tēls. Mēs nākam pie kunga, un līdz zināmai robežai mēs varam atnākt, un pēc tam mums priekšā ir tā kā tāds auts, kas ir aizklāts mūsu acīm, kuram mēs cauri neredzam, un šis auts ir pati šī radītā pasaule, aiz kuras un caur kuru mēs bieži vien pēkšņi radītāju neredzam. Ir svarīgi to paturēt prātā, jo mēs tūlīt sāksim runāt par Jeruzalemas tempļa svarīgākajiem rituāliem. Bet tas ir apmēram, ko mēs zinām par viņu uzbūvi. Taču tas, kas šajā templī tika darīts, ir vēl jo svarīgāk, vai ne? Jo to templi vēl kaut kā mēs varam viņu arhitektūru, tur ar arheoloģiju, tur izrakumiem kaut ko mēģināt noskaidrot. Bet to, kas tur tika darīts, to mēs varam noskaidrot tikai caur rakstiskiem avotiem, netiešā veidā, jo templis tika nopostīts līdz ar visu viņas bibliotēku, viņa bibliotēku, un līdz ar to tur lielā mērā viss gāja bojā. Tagad, pēdējos gadu desmitos, pētnieki mēģina sakasīt lietas kopā un kaut kādā veidā saprast, kas tad tur notika. Un pirms es jums izstāstu šodien to galveno, vienu no galvenajiem rituāliem, kādēļ iespējams vispār visa tā lieta tika darbināta, un pārējā laikā tā bija tāda gatavošanās šim vienam notikumam, es gribētu vienu ļoti svarīgu lietu vēl jums pateikt. Proti,
Mēs dzīvojam laikmetā, kurā kristiešu vidū ir izplatījusies viena tāda ļoti vienkāršota, tāds ļoti vienkāršots skatījums uz Jeruzalemes templi. Ja jūs pajautāsiet vidusmēra cilvēkam, kas tika darīts Jeruzalemes templī un kāpēc? Nu, ja viņš vispār kaut ko daudz maz uzskata, ka viņš zina. Viņš jums atbildēs, ka Jeruzalemes templī tika upurēti dzīvnieki, nu, respektīvi, notika upurēšana, un, ja jūs jautāsiet, kāpēc, tad viņš teiks, ka tas ir kāpēc. Tāpēc, ka tādā veidā mēs nodrošinamies ar Dievu labvēlību, izpērkam savus grēkus, nu, kā jau kāpēc upuri tiek pienest, vai ne? Nu, lai, teiksim, tiktu vaļā no saviem grēkiem, lai dabūtu piedošanu, lai Dievs būtu apmierināts ar mums. Un kas ir tas trakākais, ja, ka ļoti daudzos gadījumos tas tiek izmantots kā tāds arguments, piemēram, kāpēc Jēzum bija jāmirst pie krusta. Un tas arguments ir apmēram tāds, ka Dievs jau ir vecajā derībā un tempļa rituālos ļoti skaidri to noteicis, ka grēku piedošana ir iespējama tikai un vienīgi caur to, ka mēs tātad pienesam upurus. Un tad mēs sakam, mēs kristieši vienkārši, mums nav vajadzīgs tas Jeruzalemes templis, tāpēc viņš tur arī sabrucis, jo mums ir īstais upuris. Mums ir Jēzus. Un tāpēc viņam bija jāmirst. Tad lūk, es esmu jums iedevis vienu ļoti svarīgu izdales materiālu, kas saucās vai tiešām vienīgi asiņu upuris ir tas, kas dod grēku piedošanu. Un šis izdales materiāls jums ir dots tāpēc, ka es, protams, nevaru šovakar iedziļināties šajā tēmā, tā būtu atkal vesela, interesanta tēma, bet es gribu jums ļoti skaidri sacīt, ka, ja jūs pajautāsiet normāliem rabīniem, jūs saņemsiet ļoti skaidru atbildi, ka judaisms un vecā derība nebūtu nemāca šādu ļoti dīvainu doktrīnu, ka, lai Dievs varētu piedot grēkus, viņam ir kāds jāiznīcina, vai mums ir kāds jāiznīcina. Jāpienes kāds upurs. Jā, Jeruzalemes templī tika upurēt dzīvnieki, bet tam bija pamatā citi iemesli. Tie bija pateicības upuri, tie bija upuri, ar kuriem mēs dažādās mērā varbūt izpirkām kaut kādas savas neapzinātās vainas. Taču tā sistēma nebūtu nebija tāda, ka, ja tu esi kaut ko nogrēkojies, tad tu uzreiz skrien uz templi un upurē kādu lopiņu, un tad tev ir mierīgs prāts. Tieši šī lieta vecajā derībā tiek nemitīgi kritizēta. Dažkārt cilvēki tā domā, dažkārt arī kristieši tā domā. Viņi domā, vai ne, ja es izdaru kādu grēku, tad es vienkārši atnāku, pasaku, Dievs piedod man lūdzu. Nu tā, ļoti vienkārši, vai ne, teiksim, vai piedalos tur kaut kādā rituālā un visi kārtībā. Esam ļoti uzmanīgi. Jo, ja jūs lasat šos vecās derības citātus, kas jūs izdales materiālā ir doti, jūs redzat, kā pravieši un citi vecās derības teksti nemitīgi mums saka vienu lietu. Ka Dieva piedošanas pamatnosacījums ir gluži vienkārši nožēla un gatavība mainīties un vienkārši lūkšana pēc piedošanas. Ka Dievs mums piedod apmēram tāpat, kā mēs piedodam viens otram. Ja mēs esam viens otram kaut ko sliktu izdarījuši, tad ko mums vajadzētu darīt? Mums vajadzētu aiziet pie tā cilvēka un teikt, lūdzu piedod man. Un vajadzētu to darīt tā, ka tam cilvēkam ir skaidrs, ka es tiešām to nožēloju, un vēl svarīgāk būtu, ka tas otrs varētu sajust, ka es tiešām esmu apņēmies kaut ko mainīt un kaut ko darīt savādāk. Un jūs iedomājaties, kā tas ir, ja jūs, piemēram, esat sastrīdējušies ar kādu cilvēku, vai ne? Nezinu, tur atkal savu kaut kādu mājinieku, vai ne? Un tad jūs, teiksim, izdomāt, zin kā, viņš dusmīgs vai viņa uz mani, ko es varētu darīt? Es aiziešu veikalā, nopirkšu kaut ko tur, aiznesīšu mājās. Še, jau nu ne, bet lūdzu, tas tev ir. Un jūs zināt, ka, ja tās būs, ja tur pretī būs normāls cilvēks, Viņš teiks, ko tu te nāci tām lietām? Man vajag, lai tu, man, tas, ko tu tev mēģini atpirkties? Ja? Man vajadzīgs saruna. Es gribu, lai tu tā nedari, nevis, ka tu man vienkārši nopēc konfektus vai vēl kaut ko tur, vai ne, un atpērcies no manas. Un tieši tāpat bija sajūta arī vecajā derībā. Draugi, tad, kad mūsu attiecības ar Dievu ir atjaunotas, tad kā pateicības zīme, kā tādu izlīgumu zīme, mēs arī veicam upurēšanu, mēs pienesam upuri. Mēs varam nopirkt arī konfektus vai ziedus, ja mēs gribam. Bet tā svarīgākā lieta ir izrunāties. Tā svarīgākā lieta ir, ka mēs vienkārši pasakam, man ir žēl, un mēs izlīkstam. Un mēs saprotam, ko mēs darīsim tālāk. Un tāpēc, piemēram, tas pirmais citāts ir no Salamana pamācība grāmatas, tas ir centrālais šai ziņā Salamana pamācība, 15. nodaļa, 8. pants. Ļaundara upuris
kungam riebi, bet taisno lūkšana viņam patīk. Ja? Nevis ļaundaris upurē un ar to viņš paliek Dievam patīkams. Bet ja viens cilvēks, kurš nav gatavs atgriezties un mainīt savu domāšanu, tagad nāk ar upuriem, tad tas ir tā, kā tu mēģinātu nopirkt Dievu. Un tas viņu nevis iežēlina un nevis viņam patīk tā lieta, bet tas notrād viņš vēl vairāk kļūst niknes, ja tādīgi steikt uz tevi. Un līdz ar to tas ir, ko praviešu mācīja. Lūk, tā tad mana viena no tēzēm šovakar, ka esiet ļoti uzmanīgi. Jeruzalemes templis nebija tik asiņains, kā mums pirmā brīdī liekas. Es pats esmu kādreiz tā ilustrējis. Bet būsim godīgi, viņa pamatideja nebija nepārtraukt slaktēt kā. Tempļa ideja. Jā, tur atpagalmā notik daudz kas. Bet pašā templī tas ir ļoti mierīgs noskaņojums, kas tur ir. Un stāsts ir par mūsu attiecībām ar Dievu, mūsu izlīgumu ar Dievu. Dievs grib, lai mēs viņam pievēršamies ar savām lūkšanām. Bet ir viens rituāls, kur šīs asinis tiek izmantotas. Un par šo rituālu es tad gribu īpaši parunāt. Un tas ir atradams jūsu otrajā izdales materiālā. Vai, ja kāds grib sakot līdz vienkārši bībelē, tad teksts ir no 3. Mozes grāmatas 16. Nodaļas. Ļoti svarīgs, ļoti interesants teksts, kas runā par tā saucamo izlīguma dienu vai Jom Kipur, kas bija centrālie jūdu svētki tieši templī, kur manis pieminētais augstais priesteris vienreiz gadā šajā vissvētākajā vietā ieiet, nu rituālā veidā viņš tur ieiet un veic šo izlīdzināšanu. Tātad Jom Kipur ideja bija, ka katru gadu mēs nonākam punktā, kur mēs ar jaunu skaidrību atjaunojam savas attiecības ar Dievu, un mēs no jauna iegūstam spēku dzīvot tālāk. Mēs tā kā nokārtojam visus rēķinus, un mēs pavelkam svītru, un mēs sākam vienu jaunu lapu, kur mēs ejam uz priekšu. Un zināt šo Jom Kipur rituālu nozīmē saprast Jēzus nāvi tā, kā viņu skaidro lielākā daļa no jaunās derības tekstiem. Nezināt šo Jom Kipur rituālu nozīmē Jēzus nāvei pieiet kā vienkārši reportāžai, kur es īsti nesaprotu, ko viņi man grib ar to pateikt. Bet atkal, kad pirmajā brīdī mēs lasam, tas ir rakstīts mūsu Bībelē, 3. Mozes grāmata, vai ne? Katrs varējām izlasīt. Es domāju, jūs lasat 3. Mozes grāmatu no rīta līdz vakaram, vai ne? Ļoti mīļa grāmata, tur visādi baušļi un tā tālāk, vai ne? Nekurš normāls cilvēks nekad nelasa 3. Mozes grāmatu. To las tikai teologi, jo viņiem savukārt tas ļoti patīk, tāpēc, ka tur ir visādas interesantas lietas, par ko var rakstīt disertācijas un tā tālāk. Bet šajā 3. Mozes grāmatā, kad viens normāls mūsdienu cilvēks to lasa, es uzskatu, ka tā galvenā simbolika mums vēl ar vienu paliek neskaidra. Jūs varat īsi pārskriet pāri, tā tad ideja ir tāda, ka šis Ārons vai augstais priesteris īpašās drēbēs saģēbjās, viņam atved divus āžus, Viens tiek izraudzīts kungam, otrs Azazēlam, un Azazēls bija tāds tūkstnešu dēmonu vārds. Mēs brīnamies, kas tad tas ir, bet nu labi. Viens āzīts kungam, viens Azazēlam, tad attiecīgi tas viens tiek upurēts, nogalināts, un ar asinīm viņš ietais priekškara, tur slaka uz tā derību šķirsta, tad nāk laukā, un apzīmē templi, un vēlāk iziet pagalmā. Un pēc tam otrs āzīts tiek pievests, un tam tad viņš uzliek rokas uz galvas un uzkrauj visus grēkus, un to aizdzen tuksnesī. Mēs tā klausamies. Interesantas lietas Dievs pavēl darīt, ne? Nav kādreiz jums tā licies, ka jūs lasat otro un trešo un ceturto mūsu grāmatu. Dievam tāda īpatnē estētikas izjūta, vai ne? Ko viņš visu pavēl darīt? Jo tāpēc, ka, nu, mūsdienu cilvēku, un tas liekas ārkārtīgi interesanti. Un kas ir tas trakākais? Šis apraksts ļoti lielā mērā pirmajā brīdī atbilst mūsu priekšstatiem par Jeruzalemes tempļa funkcijām. Vai ne? Tātad vēlreiz par šo, tas atbilst mūsu izjūtai, ka templis bija tāds aparāts, ar ko mēs varam nemitīgi novērst Dieva dusmas, ar ko mēs varam kaut kādā veidā pamanīties, ja, teiksim, atrasties labās attiecībās ar viņu, kur mēs viņam visu laiku pienesam vajadzīgos upurus vajadzīgajā veidā, un tad viņš ir mierīgs, un tad viņš ir žēlīgs pret mums.
Bet šis rituāls, draugi, ir viens no apbrīnojamākajiem vecās derības tekstiem. Tā pa īstam viņu atkoduši teologi ir tikai samlīdzinoši nesen, tāpēc, ka līdz tam mums vispār nelikās, ka tur ir baigi vērts skatīties dziļāk. Bet tas ir viens no pašiem interesantākajiem tekstiem, par ko mūsdienās daudz cilvēki brīnās profesionāļi, jo tas ir ļoti atšķirīgs rituāls no tā, ko mēs varētu gaidīt, un tas ir ļoti atšķirīgs no tā, kas apkārtējā pasaulē tika praktizēts. Un ļaujiet mums mazliet pastāstīt par to, kas tad notika. Tātad šī Jom Kipūra, šī izlīdzināšanas diena, ir, kā jau teicu, gada svarīgākais notikums, kuru tikai tātad augstais priesteris, šis īpašais izraudzītais no priesteru saimes cilvēks, bija spējīgs šo rituālu veikt, un viņš visas 364 dienas būtībā gatavojās šai vienai dienai. Viņš tur katru dienu veic, zinām, diezgan sarežģītu procedūru, lai viņš būtu tā kā gatavs šim Jom Kipūra, šiem lieliem svētkiem. Jo tikai šo vienu reizi gadā viņš drīkst doties aiz priekškara vissvētākajā vietā. Un kāpēc tas ir iespējams tikai vienreiz gadā? Un ko tas nozīmē? Tur norāde ir atrodama pirmajā pantā jūs izdales materiālā. Proti, viss šis rituāls tiek dots pēc viena traģiska notikuma, kas ir aprakstīts 3. Mozes grāmatā, kad Ārona divi dēli neuzmanīgi, ja tā drīkst teikt, vai nelaikā, viņi dodās aiz šī priekškara un rezultātā nāk uguns, un viņi ir pa galam. Un, lai tas tā nenotiktu, tad tiek dota vesela procedūra, kas tātad Āronam ir jāveic. Ļoti interesanti. Tātad stāsts ir par nāvi un par to, ko tad Jom Kipūra dienā īstenībā augstais priesteris izdara. Proti, ja jūs sapratāt to, ko es teicu jums līdz šim, tad priekškars atdala mūsu pasauli no Dieva pasaules. Un atļaujot man jums pajautāt, normāliem cilvēkiem esot, kā tad mēs varam nonākt tajā pasaulē, kurā mājo Dievs? Atbilde ir tikai vienā veidā, mēs nomirstam. Un to, protams, skaidrs, ka nevienam tas nav speciāli pašam jādara, tas ir kaut kas, kas ir kaut kas, kā mēs vairamies. Un tieši tāpēc tas tiek formulēts tādā negatīvā nozīmē, ka lai neviens tur neiet, ka viņš nemirst. Bet Jom Kipūra dienā tas priekškars tiek pāršķelts un augstais priesteris tur dodas. Kā tas notiek? Mēs lasam, ja jūs vienkārši sakot mazliet līdz tam tekstam, es nevaru iet detaļās, nav laika, bet izlīguma dienā tātad šis augstais priesteris apvilka īpašu tērpu, kas bija pavisam vienkārši linu, cik mēs saprotam, apģērbs, kura raksturīga iezīme bija tā, ka viņš bija veidots no viena gabala. Viņš bija izausts no viena gabala. Un tie, kas pazīstat jaunās derības tekstus, jau dzirdat kaut ko ļoti pazīstam. Viņš bija izausts no viena gabala, tāpēc, ka lai tur nebūtu šuves, lai viņš nebūtu salāpīts tātad no atsevišķiem gabaliņiem, kas simbolizē nevainību, pilnību, perfektumu. Mēģināt atcerēties šo faktu. Tātad augstais priesteris tepās diezgan glaunās drēbēs ikdienā, tā maigi izsakoties. Vai ne? Bet tajā dienā viņš tās visas tās ārējas redzamās lietas novelk nost. Viņš apvelk baltu, balinātu linu, nezinu, kā lai to nosauc, tērpu. Un viņš uzkāra kaklā saucamo efodu, kas bija īpaša augstā priestara zīme, mazliet līdzīgi tam, kā mūsdienās mēs luterāņu teologi valkājam divkalpam laikā krustu. Ja, un tad mēs zinām, aha, tas tā kā ir mācītājs plus mīnus, ja, ja savādāk nevar pazīt, tad pēc tā. Tā doma ir tāda, ka viņš uzkar kaklā šo te zīmi, kas apliecina, ka viņš ir augstais priesteris. Tas vienīgais elements papildus. Un šī zīme sastāvēja būtībā no plāksnes, uz kuras bija īpašā veidā uzrakstīti vai iegravēti četri burti, slavenā svētā tetragramma, J-H-V-H, kas ir līdzskaņi no vārda Jahve, kā tradicionāli mēs izrunājam Dievu vārdu. Un ebrejiem bija viens no likumiem vai principiem, kā viņi paši saprata otro balsli,
ka viņi neizrunā šo vārdu. Viņi vienkārši viņi rakstīja. JHWH. Tātad iedomājieties, bet tagad esiet ļoti uzmanīgi. Ir balts tērps, un tu uzkar kaklā priekšmetu, uz kuru ir rakstīts, nu tā vienkārši latviešu valodā pasakot, kungs. Un apkārt tam bija tādas mazākas plāksnītes, uz kurām bija rakstīts 12 izraeliešu cilšu vārdi. Mēģināt stādīties priekšā šo tēlu. Tad viņam tiek pievesti divi āži, rūpīgi atlasīti, nevainojami perfekti, divi āzīši. Un mēs lasam, viņi met lozes, vai velk lozes, meslus. Kā rezultātā mēs lasam mūsu tulkojumos viens āzīts tam kungam un otrs āzīts Azazelam. Bet es gribētu jums teikt, ka jūs mazliet padomājat, un to pētnieki ir pētījuši, nu kā tad tas praksē notiek ir? Tad jūs redzēsiet, ka tās lozes ir, nu kā mūsdienās, nu kā mēs izlozējam, vai ne, kaut kādas divas lietas. Mēs uzrakstītu, ko mēs rakstītu uz tām lozēm? Es rakstītu vienkārši šos vārdus. Kungs, JHWH, un uz otras lozes mēs rakstītu vārdu Azazēļa. Kas tā tad tulkojumā nozīmē, vēlreiz teikšu, tūkstneša dēmons. Velns. Tātad viņam tiek atvest divi āzīši, vienam uzkar kaklā uzrakstu kungs, otram uzkar kaklā uzrakstu velns no Azazēļa. Nu, tad tūkstneša dēmons. Uzskar šos vārdus. Un mēs, protams, nezinām precīzi, kā tas viss tur notika, bet tas interesantais ir, ka tie āzīši ir atvesti kopā, un tas ir nejauši, kuram kurš uzraksts tiek. Bet vienam tiek viens uzraksts, otram otrs. Un tad notiek kaut kas ļoti neparasts, ja jūs sekojat līdz šai simbolikai, kas tur notiek. Tātad tas āzis, kuram kaklā ir šis uzraksts kungs, vai kungam, kā mēs mūsu tulkojumā sakam, šis āzis tiek nogalināts. Viņš mirst. Un tad, kad tas notiek, augstais priesteris dodas aiz priekškara ar šīm āža asinīm, viņa dzīvības simbolu. Viņš dodas šajā vissvētākajā vietā, kur tātad šajā mākonī virs tās derības šķirsta plāksnes, vāka, mājoklungs. Un tur uz šī plāksnes un viņas priekšā viņš slaka nedaudz šīs asinas. Dažus pilienus viņš uzpilina, ne jau daudz, dažus pilienus viņš uzpilina. Uz šī ir troņa, ja tā var teikt. Un tad, kad viņš to ir izdarījis, viņš dodas laukā. Tas nav ļoti ilgs process, ticat man. Viņš dodas laukā no šīs vissvētākās vietas. Un mēs lasam šajā tekstā, ja jūs sakojat līdzi, ka tobrīd templī neviens nedrīkst atrasties. Viņš iznāk laukā. Viņš apstaigā. Vispirms visu templi tur klusībā, kamēr neviens viņu, kā saka, tā īpaši neredz. Un pēc tam viņš iznāk pagalmā, tajā ārējā pagalmā, kur tā tad visi sapulcējušies viņu gaida. Un tur, tur jūs varat lasīt veselu virkni leģendas, ja, kas saka, ka no, tur viņi baidījušies, ka viņš varbūt nomirst, tad tur viņi esot piesējuši viņam striķi, lai var izvilkt, ja viņš ir gadījumā beigts. Bet nu labi. Bet jebkurā gadījumā viņi sagaida viņu. Un... Tas būs jums varbūt jaunums, bet pētnieki ir izpētījuši, ka tad, kad augstais priesteris iznāca no tempļa, pēc tam, viņš tiek sagaidīts ar dziesmu, ar šo slaveno dziedājumu, kas jums ir labi pazīstams. Un šis dziedājums ir Ozianna augstībā, lai slavēts ir, kas nāk tā kunga vārdā, Ozianna augstībā. Jo tas, kas nāk tā kunga vārdā, nozīmē tieši to, ka tas, kurš nāk ar šo kunga vārdu, apzīmēts, viņš reprezentē šo kungu. Un tad jūs varat iedomāties, jūs jau zināt, sākat jau just, jūs varat iedomāties, kāds tas ir ārprācis farizēju izpratnē, ka tad, kad Jēzus iedodas Jeruzālamē, tad nu, tur sajūsminātie cilvēki viņu sagaida, vai ne, nu tagad nāk tas, kurš, kuram tas Dieva klātbūtne ir īpaši, un tur ir kādi bērni, kuri sāk šito dziesmu dziedāt. Ozianna augstībā slavēts, kas nāk tā kunga vārdā, Ozianna augstībā. Un farizeji saka, tu taču apsauc viņus, nu ārprāts, kādi zaimi tie ir.
Ja? Kāda zeme, tad, kad augstais priesteris iznāk pirmo reizi no tempļa, tad to dzied. Nevis te nāk kāds kaut kādā ārprātā. Ja? Un ja es saku, ja viņi klusēs, tad akmeņi brēks. Tātad viņš dodās laukā. Viņš tiek sagaidīts. Un tas, kas seko, ir atkal ļoti īpatnējs šķīstīšanas rituāls, kur tātad ar šīm te asinīm, kas ir sagāktas traukā, un piedodiet, bet mums tas izklausās ārkārtīgi traģiski, bet es gribu jums paskaidrot, ka vecās derības izpratnē asinis ir dzīvības simbols, nekas cits jau tas arī nav. Tātad tas āzīts ir atdevis savu dzīvību, un ar šo dzīvības simbolu, šīs dzīvības klātbūtni, tātad augstais priesteris apstaigā un šķīstī, vai jums liksies tas tik šausmīgi jocīgi, vai ne, bet viņš tur slacīja tās asinis, ja? Viņš to dzīvību šļāc pār cilvēkiem, pār šo pagalmu, pēdējā nozīmē pār visu tempļu kompleksu, pār visu Jeruzalemes pilsētu, beigās pār visu pasauli. Tad, kad tas ir noticis, viņam atved otru āzīti, uz kura bija rakstīts kaklā Azazēli, ļaunais. Un augstais priesteris mēs lasam liekot rokas uz galvas, dara zināmus visus tautas grēkus, un tas vārds, kas tur nozīmē, ir tādas, nu, konflikti, ķīviņi, problēmas, netaisnība, kas mūsos ir. Un tad, kad viņš ir tagad visu to simbolisku uzkrāvis tam velnam, tam āzim, tad ar kādu īpaši nolīgtu cilvēku palīdzību šis āzis tika aizdzīts vai, pareizāk sakot, jau no aizvests tuksnesī. Viņi paņēma pie striķīša, izveda ārpus nometnes un parasti piesēja pie kāda koka vai mietiņa, lai nu tur tad viņš paliek prom no visiem. Un kas ir tas svarīgais, ir, ja kādam pietika drosms tur pēc kādu laiku, protams, tā paskatīties un pietuvoties, tad tur bija tikai striķa gals vēl palicis, jo Azazēls bija aprīs savu upuri. Nu, tātad tuksnesī netrūks savvaļas dzīvnieku, nu, briesmīgi tas, protams, ir, bet tātad tas āzīts tiek, netiek nogalināts. Kāpēc? Tāpēc, ka tad tie grēki pielips mums atkal. Saprot, mēs viņus uzliekam, mēs viņu aiztriecam prom. Lai tas velns viņu tur aprī. Bet viņš ar to ir aiznesis prom visus mūsu grēkus. Un, mīļie draugi, jūs domājat, tas ir kaut kas ļoti tāls. Jūs paskatāties, ko latvieši dar Ziemassvētkos. Viņi vēl bluķīti. Tas ir precīzi tas. Tas vienkārši, vai ne, velkam viņu, ja, tur visu negatīvā enerģija. Ja. Un pēc tam mēs viņu sadedzinām. Ja. Nu jā. Un tad, kad tas bija izdarīts, kad šis grēkāzis, no kā arī cēlies, tad citu šis vārds, grēkāzis, ja, scapegoat angliski, un tas angliskais teicina termins ir vēl tuvāks bībeles tekstam, jo scapegoat nozīmē cēlies no vārda escapegoat. Tātad tas āzīts, kas netiek nogalināts, tiek palaists vaļā. Tuksnesī. Tātad, nu, mēs saprotam, kas ar viņu notiek, bet, nu, izklausās labi, mēs viņu palaižam vaļā. Mēs viņam uzkrājam savus grēkus, un mēs viņam ļaujam iet tikai prom no mums. Prom. Tad, kad tas ir ticis patriekts, līdz aiznesot tautas grēkus un nesaskaņas, tad viss atnāk, drošības labi nomazgājās kārtīgi, notīrās, tur vēl tur sakārto visas lietas. Un tad sākās svētki. Visi svin, visi ir priecīgi, izlīdzināšanās ir notikusi. Ļaunums ir prom un dzīvība ir svinējusi uzvaru. Kādi secinājumi, draugi? Redziet, ja jūs rūpīgi izsakojāt līdz šim rituālam un tam, ko es stāstīju, es domāju, ka jūs pamanījāt, cik pārsteidzoša aina šeit atklājās. Jo, ja mēs saliekam kopā šo ainu, tad mums ir jāsacina, ka Jeruzalemes tempļa centrālais un vēlreiz teikšu, ka drīz vienīgais ar grēku atņemšanu saistītais rituāls ir tāds, kurā gan augstais priesteris, gan upurējamie dzīvnieki šī rituāla laikā reprezentē ko? Viņi reprezentē Dievu, pašu kungu. Tātad vēlreiz, ja augstais priesteris nedrīkst doties aiz priekškaru izņemot Jom Kipūra dienu, tad tas ir tieši tāpēc, ka ja viņš to mēģinātu izdarīt jebkurā citā laikā, tad viņam, lai viņš to izdarītu, būtu jāmirst.
Un līdz ar to mēs pēkšņi saprotam, ka runa nav par mistisko dievu sodu, bet par tādu dziļu simboliku. Jo priekš, kas atdala šo pasauli no tās pasaules, kur mēs redzam dievu vaigu vaigā. Un dzīves palikdams tu pie šīs dieva skatīšanas nevar nonākt. Iet aiz priekškar nozīmē mirt, bet Jom Kipūr dienā augstais priesteris reprezentē kungu. Un vienlaikus šis āzīts reprezentē kungu. Un tad, kad tas āzīts tiek nokauts, jūs saprotat, tā vietā, lai augstais priesteris fiziski pats mirtu, un tā ieietu aiz priekškara, viņa vietā mirs šis upurējumais zīmnieks, kurš nes kunga vārdu. Šis āzis mirst augstā priestera vietā. Un tad ar viņa asinīm viņš dodas slacīt derības šķirstvā. Un ja mēs jautājam, ko nozīmē nākt atpakaļ, tad mēs sākam saprast, ka no viņa pasaules tu var atgriezties atpakaļ tikai vienā veidā. Tajā veidā, ko mēs saucam par augšām celšanos. Un tad, kad viņš ir augšām cēlies, tad viņš iznāca atpakaļ pie mums, tad visi viņu sagaida ar gavilēm. Un ar šī mirušā un augšām celtā kunga, Asinīm, ko šajā gadījumā reprezentē šis nabaga dzīvnieks, tiek tātad, kā jau es sacīju, šķīstīts, mazgāts, tīrīts un svētīts templis, Jeruzālēm un pasauli. Bet tas, ko es gribu jums likt pie sirds, draugi, ir, tas nozīmē vienu ļoti svarīgu lietu, ka šeit nav runa par to, ka mēs Dieva radība pienesam kaut kādu upuri kungam, lai nu viņš... Būt apmierināts ar mums, lai nu viņš nedusmotos uz mums. Bet Jom Kipūr un izlīdzināšana runā par radītāju, šajā gadījumā kunga, viņa uzupurēšanos, viņa upuri, viņa pienesto upuri, lai mēs varētu dzīvot. Ja, un tas ir, kas ir tas pārsteidzošais. Jo visa mūsu pagāniskā domāšana par upurēšanu ir tāda, ka mēs pienesam Dievam upuri, lai viņš ir ar mums apmierināts. Bet Jom Kipūr, ja mēs saprotam, kas tur notiek, runā par pilnīgi pretēju procesu. Tas runā par Dievu, kurš atdod sevi savu dzīvību izlēj, savas asinis, lai mēs varētu dzīvot. Un jūs teiksiet, tas ir iespējams, un es jums atbildēšu, ka mēs visi esam tāpēc, ka Dievs ļauj mums būt. Mēs visi smeļam no viņa spēka. Mēs visi tikai tāpēc pastāvam un esam, ka viņš ļauj mums būt. Un viņš ļauj mums būt tādā veidā, ka viņš dod savu spēku, viņš investē sevi šajā pasaulē. Un caur to šī pasaule pastāv. Un tas bija tas, kas Jom Kipūram visu laiku bija jāatgādina izrēliešiem. Šī pasaule turpina griezties tāpēc, ka Dievs nemitīgi investē mūsos savu spēku, savu dzīvību. Mūsu dzīvība izriet no viņa dzīvības. Viņš atdod savu dzīvību. Lai mēs dzīvotu. Un līdzās tam tātad stāsts par šo grēkāzi. Un es vēlreiz jums pasvītrošu, ka zīmīgā kārtā tas ir tas pats āzis. Ja? Kā tāds pats āzis, tā jāsaka, tāds pats āzis, kā tas otrs. Tāds pats. Tātad āzis, kas tikpat labi būtu varējis nest vārdu kungs. Kādā brīdī tiek padarīts par āzi, kas nes vārdu velns. Un tiek padarīts ļoti rituālā un skaidrā veidā par vainīgu pie visiem tautas grēkiem. Un ar šiem grēkiem apkrauts, viņš tiek izdzīts, atstumts un mirst. Un te jūs saprotat, ka kaut kādā veidā, draugi, tie divi āži ļoti cieši saistīti. Varbūt stāsts ir par vienu un to pašu. Kad šis kungs, kurš no vienas puses nemitīgi atdod savu dzīvību, lai mēs varētu dzīvot, viņš investē mūsos, ir vienlaikus tas, kurš uzņem uz sevi visas mūsu ķildes un mūsu pretunas un mūsu grēkus. Viņš kļūst par šo grēkāzi, kurš aiznes prom mūsu vainas un mirst zem šo vainu smagu. Nu, redziet, un ja jūs to visu zinat, tad jums ir skaidrs, ka pēc jaunās derības cilvēkiem likās, nu, bet jūs taču saprotat, kas bija Jēzus. Tad taču ir viss redzams. Jēzus bija tas, kurš to, kas vecajā derībā
tika gadu no gada simboliski darīts, kur augstais priesteris nebūdams kungs, kādā brīdī apvilka drēbes, uzkāra kaklā vārdu kungs un kļuva par kunga reprezentantu, kur āzīts tika nokauts, kaut arī bija kungs un atdeva savu dzīvību, kur otrs tika padarīts par azazēlu, kaut arī nebija tāds, ka tas, ko templis darīja, simboliski, tas Jēzu notiek pa īsti. Jo izrādās, ka visi šie upurēšanas stāsti runā par mūsu savstarpējām attiecībām. Grēkāžas arī radam mēs, un arī mēs dzīvojam no tā, ka kāds mums atdod savu spēku. Mēs tikai tāpēc esam, ka nemitīgi mēs saņemam spēku no citiem, mīlestību, akceptu. Tas ir kā šī pasaule darbojas. Tas, ko vecajā derībā tātad mēs redzam simbolisku, tas Jēzu ir reāls, jo viņš ir kungs mūsu vidū. Viņš ir kļuvis par svētīšanas upuri, un viņš ir kļuvis par grēku atņemšanas upuri. Ja? Un šādā veidā, kā to formulē vēstule ebrejiem, viņš ir kļuvis par mūžīgu izlīgumu starp cilvēkiem un Dievu. Un cilvēku starpā. Un tad mums atliek vairs tikai aizpildīt dažas detaļas. Ja? Piemēram, kad jūs lasat, ka Jēzus tātad nāk uz Jeruzalem, un tu bērni sāk dziedāt Ozianna, jums tiek iedots pirmais signāls. Kas te notiek? Jo, jūs saprotat, augstais priesteris simbolizē kungu, āzīts simbolizē kungu, otrs āzīts maskējās par velnu, bet īstenībā ir tāds pats āzīts, tātad tas viss ir viens. Tas, ko viņi trīs izdarīja, tāpēc, ka savādāk nav iespējams, tas Jēzu viss saplūst kopā. Viņš ir arī augstais priesteris. Un, piemēram, vēstule ebrejiem nemitīgi to mums saka, Jēzus bija mūsu augstais priesteris. Viņš bija tas īstais salīdzinātājs. Ja? Viņš ir priesteris, kurš pienes nevis citus, kā vecajā derībā priesteris darīja. Es palikšu dzīves, nogalinu no citu. Tad Jēzus dar pilnīgi otrā. Viņš pienes sevi par upuri. Viņš nenogalina nevienu citu. Ja kādam vajag nogalināt, viņš saka, te es esmu. Jūs varat ņemt mani. Pēc tam mēs lasam, ka Jēzus, piemēram, tiek atvests augstā priestara priekšā. Viņš tiek nodots, jūs zināt, vai nē, saņemts ciet, sasiets, pie striķīša. Viņš tiek aizvests pie augstā priestara, un augstais priestars viņu pēta. Līdzīgi kā tajā Jomkipur dienā, vai ne? Kas te viņš ir? Dieva dēls vai velna dēls? Kas te viņš ir? Vai viņš ir Mesija? Viņš ir kungs? Nē, viņš ir velns. Un viņš beigās dabū šo apzīmējumu, ka viņš ir velns. Viņš ir vainīgs pie visām mūsu problēmām. Viņš musina tautu, viņš zaimo Dievu, viņš sauc Dievu par tēvu. Un vēl vairāk ne tikai viņi to spriež, bet mēs lasām, ka viņi nāk visi klāt un sit viņam vaigā. Ja, jūs esat lasījuši. Viņi pieliek rokas, tā kā tas augstais priesteris darīja. Viņam bija jāpieliek rokas uz galvas, jāliek, lai padarītu to grēkāzi par vainīgu. Tas ir tas fiziskais kontakts. Jēzus tiek notiesāts, viņš dabū šo kaklā uzkārto uzrakstu, ka viņš ir ļaundaris, dieva zaimotājs, visbriesmīgākais noziedznieks. Un kā tāds viņš tad tiek vests, pie tam ļoti interesanti, viņš tiek vadāts tur šurpu turpu, no Pilāta pie Kajafas, no Kajafas pie Pilāta un tā tālāk pie Hēroda. Un beigu beigās romieši viņu izved laukā. Un jūs skatāties uz to vecās darības tekstu interesanti, vai ne? Tur bija jābūt kā augstais priesteris to nedrīkst darīt. Viņš var nedot Dievs pieskarties, viņš var kaut kā saskarties. Viņam vajadzētu distancēties no tā. Velns ir velns un Dievs ir Dievs. Un tāpēc tur vajadzēja kādu labprātīgu cilvēku, kas viņu aizītu un pie tā mietiņu piesietu. Šo izpild romieši. Tik ekscelenti. Šoreiz Jēzus ir grēkāzis, bet šī vārda dziļākajā nozīmē, ja? Viņš mirst tāpēc, ka mēs esam tādi, kādi mēs esam. Viņš mirst nevis savu grēku dēļ, viņš mirst mūsu grēku dēļ. Nodevība, skaudība, nesapratne, tumsonība, agresija, vienaldzība. Tas ir iemesls, kādēļ viņš mirst. Visi mūsu grēki tiek uzlikt viņam. Viņš tiek izvests laukā no pilsētas uz speciālu vietu, ko sauc par galvaskals vietu. Ticat man, nekas labs tur nebija. Beigās izrādās, ka tur bija kaps. Un tādā uz kapiem bez mazvē viņš tiek aizsūtīts, aiztrenkts prom. Un tātad
šie romieši vai Kirēnijas Sīmanis. Es iedomājos, ka, piemēram, stāsts par Kirēnijas Sīmanu, atceraties to vīru, kas tur tiek piespiest nest krustu kādu brīdi. Ja? Kas ir krusts? Tas ir tas mietiņš, pie kā Jēzus tika pienaglots un piesiets pēc tam. Ja kāds vīrs, viņš tur vienkārši pēkšņi gadās, viņi paņem. Jūs saprotat, kāpēc Kirēnijas Sīmanis? Tāpēc, ka tekstā ir teikts, ka tā tas būs, ka tas būs kāds cits. Un viņš tiek tātad kā saitē aizvests kā dzīvnieks un piesiets, pienaglots. Un tad, kad mēs to redzam, šo gājienu, šo ciešanu ceļu, mēs, protams, atceramies Jāņa Kristītāja vārdus, ar kuriem sākas evaņģēlī, ka redzot Jēzu, ko Jānis par viņu saka? Lūk, Dieva jērs. Un jūs domājat, nu tas tā vai ne, skaisti jēriņš. Nē. Šis ir tas jērs. Kas ir kungam, kas ir Dieva, kas ir tas jērs. Un Jānis to redz. Šis ir tas, ar kura nāvi mēs dzīvosim. Un šis ir tas, kas tiks padarīts par velnu. Un šis ir tas, kas tiks nokauts, lai mēs varētu dzīvot. Viņš tiek pienaglots tātad pie koka, viņš mirst, zem šī vainas uzrakst, mirst kā Dieva un cilvēka atstāts grēcinieks, kas tad citu neatbilst patiesībai. To es vienmēr jums saku, ka tad, kad viņš pie krusta saka, mans Dievs, kāpēc tu esi man atstājis, tas nav, tā nav emocija, kuru viņš pauž, bet tas ir pirmais teikums no 22. Psalma. Un 22. Psalms, kā visi pārējie psalmi, bija visiem ebrejiem labi zināmi, viņš tā tad sāk šo dziesmu, un šī dziesma sākās ar šo sajūtu, mans Dievs, kāpēc tu esi man atstājis, bet viņa noslēdz ar pavisam citu sajūtu. Ka īstenībā tu man neesi atstājis, ja ne? Bet šis ir vienkārši ciešana brīdis. Tātad viņš nav cilvēka atstāts, bet viņš mirst kā cilvēka atstāts. Tāpat kā tas āzes, viņš nav azazēls, bet viņš mirst kā viņš būtu. Un tad pie krusta mēs lasam, ka tad, kad kareivi viņi sit krustā, viņi sadala viņu mantas un paliek pāri kas? Drēbes. Un tās ir izaustas no viena gabala, mēs lasam. Un tad viņi saka, nu, to mēs tad negriezīsim akurāti, mēs tad metīsim kauliņus, kuram tas būs. Un ja jūs lasat šo epizodu, tad jums nav skaidrs, nu, vienkārši, nu, ārprāts, vai ne? Nu, no visa kā tas evaņģēlijiem bija svarīgi to piebilst. Bet tas bija svarīgi. Tāpēc, ka, ja jūs zinat simbolu, tad jūs saprotat, ka tās bija augstā priestara drēbes, par ko viņi meta kauliņus. Un tad, kad Jēzus nomirst, mēs lasam tanī brīdī, kas notiek, pārplīst priekškars Jeruzalemes templī. No augšas līdz apakšā. Un es domāju, tur atkal kaut kāda maizgā mistērija. Bet jebkurš, kas saprot to lietu, saprot, aha, mūsu augstais priesteris ir iegājis. Viņš ir nomirst. Tas ir droti dramatisks mirklis, kas apliecina to, ka Jēzus ir iegājis šajā citā pasaulē. Aiz nāves, aiz šī priekškara. Tikai šeit atkal viņš nevis mirst simboliski, kā tad arī augstais priesteris, bet šeit pa īstam. Un viss vēl tālāk turpinās, jo viņš tiek guldīts tātad pēc tam, viņš tiek noņems no krusta, atnāk tur Jāzeps no Arimatīs un Nikodēms, sagatavo viņu, un noliek kapā, uz tātad platformas, nu kā jau kapi bija iekārtot, tā kā tad ala telpa parasti četstūrēni, bet nu labi. Telpa, kurā tātad uz plaukta, uz platformas tiek mirušais noguldīts apmēram uz gadu, mazliet mazāk uz pusgadu līdz gadu, tas atkarīgs no tā, cik ātri viņš tur pārvēršās par sausiem kalviem, kurus tad savāca kopā, salika kastē, osuārijā kaulu glabātuvē. Un tad tur varēja guldīt nākamo. Bet tur neviens vēl nebija guldīts. Atceraties, Jāņa Evaņģēlijs saka, tā bija tāda kapa vieta, kurā neviens nebija guldīts, jo tas viņam ļoti svarīgi šajā simbolikā to piebilst. Tāpēc, ka aiz priekškara, ka augstais priesteris bija aizgājis, viņš uz tām plāksnēm, kas bija starp diviem eņģeļiem, viņš uzpilināja dažus pilienus. Un arī priekšā. Kapam priekšā tiek aizvels akmens. Un evaņģēlija ļoti īpaši uzsver, ka tas bija ļoti liels un ļoti smags, tāds, pa kuru sievas domā, kas mums viņu palīdzēs novilkt. Ja patiešām, draugi, tā, kad cilvēks nomirst,
tad tur nav atpakaļceļa. Mūsu cilvēciskajā spēkā nav to akmeni izkustināt. Tas ir tā simbolika. Mēs nevaram nevienu augšām celt. Mēs nevaram viņu izraut no tā kapu laukā. Bet šis priekškās aizveras, jo, draugi, tad, kad Jēzus tiek guldīts kapā, pēkšņi mēs saprotam tā, ja mēs saprotam šo simboliku, tad tā ir tā vieta, kura ir tagad kļuvusi par vissvētāko telpu, kur kungs māja. Jo tas ir, kas ir Jēzus. Un visi jaunā derība saka, templis ir tur, kur ir Jēzus, nevis otrādi. Tur, kur ir Jēzus, tur ir patiesais templis. Tur, kur ir kungs, tur arī veidojas templis. Un lieldienu rītā tātad sievas nāk un satraucās, no kurš tad novels akmeni. Bet liels ir viņa pārsteigums, ka viņas atrod, ka akmens ir novels. Tātad, kāds ir no šī kapa iznācis laukā? Kāds ir vēlreiz to priekškaru pāršķēlis? Nu, tā kā nemēdz būt. Nu, nē, nu tā kā augstais priesteris to darīja, bet to viņš darīja simboliski. Šeit tas ir pa īstam. Un brīdī, kad augstais priesteris iznāca no vissvētākās vietas, jūs pamanījāt, es teicu, neviens nedrīkst atrasties templī. Neviens nedrīkst atrasties tūmā. Un tieši tāpat tas ir augšām celšanās rītā. Neviens neredz to mirkli, kā tas notiek. Mēs vienkārši lasam, kaps ir tukšs. Viņas iet iekšā, un ko viņas redz? Jāņa evaņģēlijs saka, viņa ieraudzīja tur divus vīrus baltās drēbēs sēžam. Vienā galā, otrā galā, un sakam, ko jūs meklējat? Es domāju, nu baigi interesanti. Nu. A, kāpēc nebija trīs vīri? Un mēs saprotam, tie divi eņģeļi, kas tur sēž, kapam vienā un otrā pusē, tai vietai, kur viņš ir guldīts. Nav nekas cits, kā šie divi ķerubi. Šie divi eņģeļi, kas sargā to vietu, kur kunga asins ir slacīts, kur viņš ir uz mirkli atdusējies. Un tas, ko viņi saka, ir, kāpēc jūs nākat šeit? Šeit viņi nav. Viņš ir nogājis uz Galileju jums pa priekšu. Viņš ir devies uz pilsētu. Viņš ir devies uz jūsu dzīvi, uz šo pasauli, lai to svētītu un lai to atjaunotu. Un mēs pēkšņi saprotam, ka šis akmens ir reiz pa visām reizēm novelts, un šis priekškars ir reiz pa visām reizēm pāršķalts. Nāve nesvin uzvaru. Nav tā, ka tikai ietais priekškaru un pazūd, un ietais priekškaru un pazūd. Bet tas priekškars ir pārplīsis. Viņš, tas kaps ir tukšs, viņš ir atvērts. Un tas nozīmē, ka no šīs vietas tagad Kristus dzīvība, šīs viņa asins, ko viņš ir izlējis, šī viņa dzīvība, šī viņa mīlestība sāk izplatīties pa visu pasauli. Viņš staiga apkārt, kā augstais priesteris, un svētī visu ar to, ko viņš ir izdarījis. Un tas ir, ko mēs piedzīvojam. Un pēkšņi mēs saprotam, ka tāpat kā Jom Kipūra dienā augstais priesteris apstaigāja visu templi un visus pagalmus un slacīja cilvēkus un dev viņam šo Dievu spēku un dzīvību, tāpat tagad Kristus mūs atjauno un svētī ar to, ko viņš ir izdarījis. Viņš ir pienesis savu upuri. Un vienlaikus viņš kā grēkāzis ir arī uz visiem laikiem iznīcinājis un paņēmis uz sevi visus mūsu grēkus, mūsu nesaskaņas, ja mums vajag kādu, uz ko to visu mest, ja tā drīkst teikt, tad mēs vēl ar vienu ar to visu nākam pie Kristus. Jo viņš ir tas, kurā tas viss beidzās. Un tāpēc viņš ir vienlaikus. Tas paradoks, vai ne, ko farizeji un pārējie īsti līdz galam nesaprata. Kā var vienā cilvēkā savienoties šī divi pretstati? No vienas puses visaugstākā Dieva klātbūtne. Un otras puses tas mirklis, kad viņš tiek pasludināts par galējo atstumto. Bet izrādās, ka tas ir tieši tas, kam bija jānotiek, lai mēs varētu dzīvot. Dievs paņem prom mūsu ļaunumu un viņš pretī mums dod savu dzīvi. Nu, redziet, un ar to brīdi sāks jauns laikmets. Jēzus staigā par šo pasauli un turpina mūs svētīt. Tā līdz par šim mirklim. Un mēs varam viņu sastapt. Un viņa asins mūs attīra. Šo simboliku, piemēram, lieto Jāņa atklāsmes grāmata nemitīgi no jauna. Un ja jūs kādreiz klausat tos tekstus, kas man pašam liekas diezgan šausmīgi, vai ne, ka tur spulcēs visi tie, kas ir mazgājuši savas drēbes un balinājuši tās jēra asinīs. Tad mēs tā domājam, interesants tāds balināšanas līdzeklis, jā, ir asins.
Bet mēs saprotam, ka runa ir par dzīvību. Runa ir par dzīvību. Ka kāds, tad, kad tu esi piedzīvojis, ka kāds ir gatavs bijis par tevi un tevis dēļ atdot visu, kas viņam ir. Tas ir tas, kas tevi atdzīvi. Tas, kas mūs attur no nāves, ir tikai mīlestības pieredze. Mēs piedzīvojam, ka kāds mūs mīl. Un es nerunāju par sentimentu, es runāju par kādu, kas patiešām par mums domā. Tas ir tas, kas dod tev spēku. Tas ir tas, kas attīra tevi, kas tev ļauj izturēt visas lietas. Un tas ir, ko Kristus gribēja, lai mēs redzam viņā. Kādu, kurš nav runājis par mīlestību, kādu, kurš ir atdevis sevi, lai mēs varētu dzīvot. Ja? Viņš ir pieņēmis atstumtā lomu, lai mums nevajadzētu vienam otru atstumt. Un vēlreiz teikšu, tas, kas vecajā darībā notika simboliski, tas šeit notiek pa īstam. Ja? Ir vēl daudz citas sīkas nianses, par kurām vēl varētu runāt, bet es gribēju šo jums šovakar iedot, lai jūs saprastu, ka evaņģēlija tekstos nav nekā lieka, tur nav nekādu nianšu, kas būtu aprakstīts tikai tāpēc, ka vienkārši interesanti. Viņas viss ir rakstīts ar ļoti lielu mērķi. Ja? Ļaut mums piedzīvot šo mistēriju. Kristietība, kā realizētais judaisms, kristietība ir tā paradoksālā ticība, reliģija un mācība, kas saka, izlīgums ar Dievu notiek nevis no mūsu puses, nevis caur to, ka mēs viņu mīlam, bet izlīgums ar Dievu notiek caur to, ka viņš mīl mūs. Tas ir tas paradoks. To redzēt nozīmē atklāt sevī dzīvības spēku. Ieraudzīt kādu, kas tevi mīl līdz nāvei. Tas nozīmē atklāt savu spēku avot, ar ko tu var dzīvot. Un tas ir visa lieldiena mistērija. Ja? Ir kāds, kurš ir atdevis sevi, lai mēs varētu dzīvot. Pielikšu punktu. Praktiskās implikācijas kādā citā reizē pārunāsim. Bet varbūt ir kādi jautājumi, komentāri, piebildes, iebildes. Es būtu priecīgs. Augstais priesteris ļoti negribēja, ka virs šī zaimotāja un Dieva atstumtā grēcinieka parādās uzraksts jūdu ķēniņš. Jo augstais priesteris zināja, ka šis tituls kungs un ķēniņš pieder tikai vienam. Tā ir viena variants, un otrs variants ir, ka tas slavenais uzraksts, kas gan ir no latīņu valodas, inri. Iespējams, ka ja viņu, tas ir Jēzus Nazarēne Rex Judaion, Jēzus Nazarietis jūda ķēniņš, ka iespējams, ka viņš rakstīts bija aramiešu tātad valodā, grieķu valodā un romiešu valodā, latīņu valodā. Iespējams, ka tur ir saspēle to, kad, bet es neietu tajā ļoti dziļi iekšā, bet iespējams, ka aramiešu valodā tas sakrīt ar JHVH. Un arī tas ir iemesls, kādēļ viņi to negrib. Ja? Bet tas paradoks ir, ka no vienas puses tas ir apsūdzības raksts, un otras puses tas ir nepātrauts atgādinājums, kas te patiesībā notiek. Te ir jūdu ķēniņš, kuru mēs esam piesituši krustā, kā pēdējo noziedzinību. Ja? Un augstais priesteris to tiešām negrib darīt. Plus vēl tam evaņģēlijas piemēram saka, ka augstais priesteris Kajafa saka tā, jūs nekā nesaprotat, labāk ir, ka viens cilvēks mirst nekā, ka viss tauta iet bojā. Un evaņģēlijas piebilst, un to viņš sacīja pravietodams, jo viņš bija tā gada augstais priesteris. Un mēs nesmu kādu pravietodams. Viņš pravietoja tieši par to, ka tā vietā, lai tas grēks būtu un tas, tās ķildes un naicis būtu tad mums, mēs to visu uzkraujam vienam. Un tas ir briesmīgi, bet tā mēs darām vēl tagad. Mēs krustā sitam ik pa brīdim kādu. Mums grēkāži vajadzīgi.
Tāpēc, ka mēs nepazīstam Jēzu. Ja mēs viņu pazītu vairāk, mēs varētu ar viņu to lietu atrisināt, teiksim tā. Bet mēs pat, ja mēs viņu nepazīstam, un par cik mēs viņu nepazīstam, mums ir nemitīgi vajadzīgs kāds, ko kopīgi sist. Jo tikai tā mēs varam izdzīvot. Ja? Un ja mēs negribam aiziet bojā savstarpējās ķildās, tad mēs smuki atrodam vienu tautas ienaidnieku grupu, ko tad kopīgi iznīcināt, ar ko cīnīties. Un tas mūs saliedē. Un visas mūsu negācijas mēs ievirzam pret to Azazēlu. Bet tas uzraksts, vai ne, mums vienkārši atgādina, ka tas tie āzīši tika pievesti vienlaikus. Un tā faktiski bija vienkārši nejaušība, kuram kurš trāpās. Un tas faktiski nozīmē, ka viņi ir viens un tas pats. Un tas ir tas paradoks, ka īsto Dievu klātbūtni, to, kurš mūs mīl, mēs ienīstam līdz ārprata. To, kurš mūs cenšās izglābt, mēs sakam, tu esi tas, kā dēļ es mirstu. Un tas ir tas traģiskais, ka faktiski šīs divas amati, šīs divas lietas saplūst kopā vienā vietā. Un ja vien mēs varētu redzēt, tad mēs saprastu, ka īstenībā tur notiek kaut kas ļoti misterios. Un patiesību sakot, te vienkārši ir kāds, kas grib mūs izglābt. Jā. Jom Kipūr. Nē, Jēzus tika krustā sists lieldienās, kas ir paschā. Jom Kipūr diena ir rudenī. Tas ir atkal ļoti interesants moments. Tur ir vēl trešais midrašs, man nav laika visu izstāstīt. Bet tas trešais midrašs ir, ka Jēzus ir vēl pie tam arī pasā jērs. Un pasā jērs bija tas jērs, kas tika nokauts un nekur asinīm tika apziestas palodas, Ēģiptē vēl, un tādā veidā nāves eņģels gāja garām. Un mēs varētu sacīt, tas ir vēl viena norāde, ka Jēzus nāve ir tā, kas mums palīdz pārvarēt nāvi, vai uzvarēt nāvi. Ar to es gribu jums teikt, ka tas nebija Jom Kipūr laikā, tas bija Pasha laikā, un tā ir precīzi pusgada starpība. Es saku tikai to, ka pie Jēzus notika viss tas, kas notiek Jom Kipūr rituāli. Labi. Kas ir tas, ko jūs saucat par bildītēm? Es tā mazliet neuztvēru. Par bildītēm vienkārši es domāju, ka šo te, nu, jūs tagad vērtsīs nākās, jā, mēs zinām, uz nākās, tur vērtsīs kūļu un būs. Ok, es saprotu. Jā, es saprotu jūs. Es jums sacītu tātad vēlreiz, jūs jautājums sastāv no daudzām daļām, bet es vienkārši tad īsumā iziešu vēlreiz īsumu cauri. Vecā derība saka, ka mistiskais ķēniņš Salamans, sekodams dieva norādēm, izveidoja savu templi, dieva kunga templi, pēc visiem šiem priekšrakstiem. Un tajā tika veikti šie rituāli, kā mēs viņus šodien atrodam aprakstītus. Pēc tam, tāpēc, ka tautas, nu tā vismaz vecā derība to interpretē, tāpēc, ka tautas pārstāvji dieva derību lauza atkārtot un atkārtot un atkārtot, un beigu beigās šajā Jeruzalemes templī tika ieviesti citi rituāli no citām reliģijām. Beigu beigās tauta tiek pakļauta babiloniešu varai, vispirms asīriešu, pēc tam babiloniešu varai, templis tiek nopostīts, tur nekas nepaliek pāri, tauta tiek aizvest trimdā uz ilgu laiku. Un pēc tam templis tiek vēlreiz atjaunots, un tajā tiek veikti šie paši rituāli, bet, kā es jums sacīju, jau zem tās aizdomu ēnas, ka tas, kas šeit notiek, nav pa īstam. Jo tās bildītes, kā jūs to saucat, tās bildītes rāda uz to, ka mēs te vienkārši
konfekšu papīrītī kaut ko esam ietinuši, kas neatbilst saturam. Un tad nāk Kristus, un Kristus mūsu izpratnē piepilda to, uz ko norādīja Salamana templis, un ko varbūt kariķēja Heroda templis, piepilda viņu realitātē, parādot to, ka stāsts nav par augsto priesteri, par āžiem, par mums, stāsts ir par kungu, kurš būdams mūsu vidū atdeva visu, kas viņam bija, lai mēs varētu dzīvot. Un kopš tā laika ir divas izvēles. Viena izvēle ir ticēt, ka tas tā bija, un ticēt, ka Jēzus ir mūsu vidutājs, un meklēt, lai viņš mūs svētī un lai viņš mūs glābj, kā šis augstais priesteris. Jeb to noraidīt un teikt, ne, tas tieši tā arī bija, viņš bija vainīgs, viņš bija sliktais, tas viss nav, mēs paliekam pie savu tempļa. Un, kā jūs to pieminat, ortodoksālie jūdi, ne, respektīvi, te pat nebija ortodoksālie tobrīd, vienkārši jūdi, turpināja, protams, templis turpināja darboties. Līdz pat 68. Gadam, kur, balstoties uz šo cerību, ka tagad templis ir gatavs, tātad viss ir kārtībā, sako sacelšanās, kura tiek vardarbīgi apspiesta un templis tiek iznīcināts. Un tagad 2000 gadus viņi neviens neuzdrošinās atjaunot tieši tāpēc, ka viņi jau vienreiz mēģināja atjaunot un viņš tika iznīcināts. Un tā sajūta ir daudziem ebrejiem tāda, ka mums ir jāgaida Mesī, jāgaida šī mistiskais Dieva izredzētais figūra, tēls, cilvēks, valdnieks, jo tikai viņš ir spējīgs atjaunot Salamana templi. Un starplaikā paši ebreji turās pie tiem tekstiem, kurus es jums izdalīju, ka beigu beigās piedošana un attiecības ar Dievu ir saistīts nevis ar templi, jo templis bija vienkārši Nu, kā lai mums pasaka, tad laboratorija, kurā tu tā kā teātrī, tu ieraugi, tu tā kā izcel gaismā to, kas notiek mūsu vidū. Bet, ka tu var iztikt arī bez tā, bet, ka tas svarīgākais ir, ka tu vienkārši praktizē šo lūkšanu, tai skaitā arī grēksūdzi, un saņem piedošanu. Ja? Un tāpēc, tiksim, šobrīd rabiniskais judaisms saka, mēs varam mierīgi pastāvēt bez tempļa, jo mēs atstājam to templi kunga ziņā. Kristieši sacītu, ka templis nekad netiks atjaunots, tāpēc, ka nav jēga vēlreiz rādīt to, kas notika pa īstam. Un mēs sakam, ja nu ir kaut kur tas tempļa turpinājums, tad tas ir šobrīd baznīca, tas ir šobrīd mūsu dzīvā draudz, un tā, tas īstais Dieva templis ir šī pasaule. Un, piemēram, Jāņa atklāsmes grāmata saka, ka jaunā Jeruzālēma, tā nākotnes pasaule, kurā mēs esam, nokāps no debesīm sagatavot sataisīt, un mēs redzam, ja jūs lasat jaunās Jeruzālums apraksta, tas ir tempļa apraksts, ar vienkārši ar akcentu, ka tagad visa pasaule ir šis Dieva templis, kurā Dieva godība mājo. Bet paralēli tam ir cilvēki, kas šo Jēzus atklās vai mūsu to izjūtu par viņu noraida, un attiecīgi, jā, nu, paliek pie tā, ka mēs vienkārši esam bez nekā, un mēs gaidam to brīdi, kad tas notiks. Jā, nu tā tad jūdi, kas ir palikuši pie savas ticības, nevis kristieši. Es jums piekrītu, jā. Tieši tā. Precīzi. Vai ir vēl kaut kas varbūt? Labi, mīļie draugi, noslēgsim ar lūkšanu. Mīļies debes tēvs, mēs tev pateicamies, ka tu jau senos un mums bieži vien aizmirstos tekstos un veidos. Es nemitīgi mums apliecinājis to, kā šī pasaule patiesībā dzīvo. Ka mēs dzīvojam un esam šajā pasaulē pateicoties tavai mīlestībai. Pateicoties tam, ka tu
Esi devis savu spēku. Esi investējis savu radošo spēku, lai mēs būtu, lai mēs dzīvotu. Un vienlaikus tu esi tas, kas arī mūsu grēkus un mūsu vainas. Ņem uz sevi un pacietīgi tās paņem prom no mums. Pretī mums dodot aizvien no jauna piedošanu un mierinājumu. Mēs tev pateicamies, kungs, ka to visu mēs īpašā veidā varam piedzīvot Kristu. Ka mēs varam apzināties, ka tu esi bijis īpašā veidā mūsu vidū. Un pa īstam un patiesi tas viss ir noticis. Un mēs tev lūdzam palīdz, ka mēs varam stipri turēties pie šīs atziņas. Ka mēs varam piederēt tavai jaunajai derībai, kas ir balstīta nevis vecās derības simbolos, bet jaunās derības īstenībā. Ka mēs varam meklēt tavu klātbūtni. Ka mēs varam apzināties savu dzīvi, kā tavas klātbūtnes piepildītu. Un tiešām varam meklēt pie tevis spēku, arī visgrūtākajos dzīves mirkļos. Kungs, tavās rokās mēs ieliekam sevi šovakar un visos mūsu ceļos. Mēs lūdzam māci mums dzirdēt tavu vārdu. Palīdz mums to aizvien vairāk saprast, lasīt un pārlasīt. Jo tavos vārdos mēs smeļam mierinājumu un spēku. Katreiz no jauna mēs pārsteidzošā veidā izlasam un ieraugam, cik liela ir bijusi tava gudrība, cik meistarīgi visas lietas ir kopā savijušās. Jo tu, kungs, esi to veidojis, lai mūs iedrošinātu, lai mūs izglābtu, lai mums palīdzētu. Tavās rokās mēs ieliekam visu sevi, savu dzīvi un šo lieldienu laiku. Mēs lūdzamies, ka mēs varam sastapties ar tevi, mūsu augšām celto kungu, un tevi iegūt dzīvību. To lūdzam caur tavu dēlu, Jēzu Kristu mūsu kungu. Amen.